Ja, dis nie die sien, dit is as 'n kreepel ding. Nee, dit is net ek moet bes te kry van hom na dis. Daai gou ek tas dit ek. Slikti vai savējiem svešiem vai vēl kaut kam. Tad mēs varbūt vienkārši ar to galdu lielāku uzdāzi. Jā, jā, pie galdu to. Kaut kā tā. Ir pietiks vietas visiem. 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 Bet iesākt es gribētu ar to, ko mums atsūtīja Latviešu biedrība. Atvienot ar nāciju organizāciju samatiedzīvotāju tiesību deklarāciju. Ko jūs gribējāt, lai mēs ar viņu darām? Jo es domāju, ka viņi ir tulkojuši kompetenti cilvēki, valodnieki un juristi un tam līdzīgi, ko mēs tur vēl kā latvieši vien var, latvieši parastie varam palīdzēt. Tagad man kā atbildēt, ja? Labi. Paldies par vārdu. Lieta ir tāda, ka mēs šo konvenciju mēģinājām dabūt pārtulkotu jau pāris gadus, un beidzot tas ir izdevies. Un tas, kas notika vienkārši, tur arī bija pie tā dokumenta konvencija, klāt pats e-pastīšu no valodu centra, kurā bija skaidri pateikts, ka tā tulkojums vēl nav galējais, vēl notiek redakcija. Un tur vajadzēja, pasakot tam tekstu.
tam līdzi pārbaudīt un ieteikt, pārbaudīt, vai tiešām ir precīzi pārtulkots. Un ir, pēc katra tulkojuma ir tas redakcijas periods, kur iesaistīties var visas nevalstiskās organizācijas, iesaistīt savus priekšlikumus redakcijā tekstu. Ja? Un tas ir tomēr ļoti svarīgs teksts, un tur varbūt pat niansības ļoti būtiskas, ja? Tulkojumā pašā. Nu, bet tad jau mums sagaidīja to anglisko versiju, vai ne, lai mēs varētu salīdzināt. Nu, tā kā Jā, bet tur jābūt. Bet mēs neko nokavējuši tagad nesam, mēs jau varam tā visam pieskaitīt un darīt. Man liekas, ka vēl nav nokavējis noteikti, nē. Skaidrs. Gaidīt viņa jau ir cik gadus, viņa jau ir 7 gadus, 8 gadus tā pieņemtā, no, jā. Tā kā... 8. gadā, jā. 7. jā. 8. gadu mārts ir. Nu, ja parā vienmēr jūs lasītu dokumentu, jūs redzētu, ka tas ir 7. Jā, jā, tie ir 7. gada 30. septembris, 107. mārts. Jā. Bet tas dokuments tiešām viņam sekrīt, viņš man liekas ir labi pārtulkots, un, un tā kā es zinu abas valodas, es vēl neesmu tā arī paspējis iedzināties precīzi niansēs. Tad vai tiešām kārtīgi izlasīt katru anglisko tekstu un katru latvisko teikumu, ja? Un tiešām izjust, tu tiešām ir jādzina labi abas valodas. Cik es uzmu, kāds ir tā latviešu paredzēt šim dokumentam Latvijā? Nu, viņi ir atlicējusi Latviju. Ir atspicējis šo dokumentu, un tas ir tiesisks dokuments. Un valsts, valsts pati viņu nav uzņēmusies iztulkojot? Nē, valsts ir iztulkojot, tas ir valsts valsts iztulkojot. Tas ir tas, kas tulko dokuments. Viņi ir atspicējis bez tulkojuma, cik es saprotu, jā. Un, bet nu, tu vēl var pārbaudīt. Varbūt viņš arī nav ratificējis, bet jebkurā gadījumā, ko es zinu, ka valodu centrs pateica, kad šī konvencija no 27. Eiropas Savienības valstīm nav pārtulkot vienīgi Latvijā. Ja? Viņā ir kaut kas tāds. Tāpēc viņi ir pārtulkot, bet nevis vēl, vēl nav redakcija veikta. Tajā ir kaut kas tāds, kas mums kaut ko uzdē pienākums, ko mēs nepildām kā pamatnācija. Es esmu iedzīvājies. Jūsu jautājumā iekļauts vairāk definīciju termiņu. Jā, pamatnācija. Tas ir atkal definējums iedziens. Varbūt tās nosauksim mūsu par pamat iedzīvotājiem labāk. Nu labi, nu tas nav būtiski. Es nu saku, ir, ir tas būtiski, jo man tā zinātiski. Nu, bet tad, līdzēnē, nu, tur jau tekstā paskaidrojam, ja kurā gadījumā ir, kas nu, ir nav, tas, lai tie... Tur arī nav, tur nav labi nodefinēti tie tā terminoloģija. Un tas ir tāpēc mēs arī, kā latviešu biedrīgi, mēģinām izveidot šo augstskolu, ja, kur mēs varētu nodefinēt visu terminoloģiju, vai būtu vienotu terminoloģiju, kur ir... Mums latvieši ir tādi zinām, lai es varētu savu Latvijas pamatiedzīvotāju teritoriju sakārtot ar vienu terminoloģiju, kas vienīgi iespējams. Tā ka jums ir iebildumi pret to terminoloģiju. Bet valsts valodas centri, kas to nav iespējams terminoloģija. Brauc ar galvā. Šī gadījumā ir tikai par tulkojumu. Man ir divi jautājumi. Pirmkārt, jautājums jums ir, tur nav termina skaidrojums klāt. Kas jā. Konkrēti ir zem termina pamatiedzīvotāji? Kā, ko mēs varam Latvijā skaitīt zem termina pamatiedzīvotāji? Tas ir viens jautājums. Otrs jautājums ir Liepniskundze. Tas nav jautājums Latviešu biedrībai, tas ir jautājums Saimai. Ko Saima domā darīt ar šādu dokumentu? Tieši tā, ja tas ir jāpārbaud, vai viņš ir ratificēts patiešām. Jūs esat pārliecināti vai neesat? Es neesmu pārliecināti. Jā, jā, un tad līdz ar to kāds tad ir šis dokuments ceļš? Tā tad nav šī un savukārt, termina skatrība. Kurā komisijā tas ir jāsniedz, lai tas tiktu, vai tā ir ārlietu komisija, vai Un lieta vēl ir tāda, atbildot uz jūsu jautājumu, jā. Jūs esat maiskrauts. Jā, vai arī zrauncams, jā, varbūt stādīt, mēs priekšā jau teicu cilvēku, jūs nepazīt. Ļoti patīkami, jo kurā gadījumā es personīgi ļoti nopriecājos ieraugot, kad terminoloģija angliski, tas saucās indigenous, kurš no jums zinām, Tā zinu, bet nejautīts vēl. Redziet, indigenous tie ir bez maz vai aborigēni, ja? Bez maz vai, nu, pamat, tauta, sentauta, ja? Tad lībieši mums tie ir cītākie sentauta. Nu, tā ir viena teorija. Tā ir oficiālā teorija, kas ir fakts, mēs varētu taisīt konferences. Atcerētu par
skaidrojumu palūkt. Bet ir arī vairāk cits teorijas. Juristiem. Un juristi ir tikai juristi, viņiem nav pilns spektrs ar zinātnēm, pārzināmas vēsturi, viņi nepārzina, ja? A kas tad vai zināt, ja ne juristi, zināt juridisko tendru? Juristi nezin, valodnieki nezin, juristi tehnologi, valodnieki nezin, tos no principā. Tāpēc jāsāk savu skolu, ja? Par to mēs arī runāt, par to ir mums jāsāk. Un tāpēc bija ļoti jauks sarunas ir ievadītas ar izglītības ministri, un viņi arī atbalsta visu. Ļoti jauk, mēs esam uzreiz atspērušies, jā. Un vēls ir uzreiz padarīts auglīgs darbs. Bet atbildot vēl par to jautājumu par pamatu iedzīvotāju. Man piemēram, tas liekas, ka ļoti es biju baidījusies, ka viņi pārtulkos savādāk. Viņi varēja arī savādāk pārtulkot to vārdu, bet tas ir pats svarīgākais vārds. Ja? Pamatu iedzīvotāju, manuprāt, ir šlafiešu interesē, izklausās ļoti labi. Bet parasti dot ko termiņu skaidrojumu šādiem te neskaidrām lietām. Tas termiņš ir... Gana labs, vai viņš pat izklausītos. Bet viņam nav skaidrojumu, ko es saprotu ar pamat iedzīvotāju. Cik ilgi viņam šeit ir jādzīvo, lai viņš būtu pamat iedzīvotājs? Tur mums ir jāsāk tajā augstskolā attīstīt šī terminoloģija. Tikko, kā jūs zināt, ir pieņemta satvēršanas preambula, kurā iet runa par valsts nāciju. Un ir izdiskutēti šie te jautājumi attiecībā uz Latvijas nāciju diezgan... plašos tādos cilvēku sabiedrībā plašā un jāsaka, vai jums neradās šaubas attiecībā uz to, ka, ja piemēram, kaut kā te ir kā tā doma, ka, ja piemēram, indiāņu Amerikā tiek kaut kā ierobežot, tad tas vairāk attiecās uz viņiem, ka viņiem te ir jāgarantē, ka teiksim, kaut kādai šaurai cilvēku grupai ir jāgarantē tas, kas pienākās arī visiem citiem. Apmēram tā es te lasu. Man ir tādas, bet varbūt es kļūdos, bet katrā ziņā aizdomas, jā, ka tas ir vērsts uz to, ka viņi nedrīkst būt diskriminēti attiecībā pret pārējām. Mēs par to Latvijā vairs nevaram runāt nekādā ziņā tādā izklāstā. Jo tur varbūt tās teorētiski atšķirties viedokļi. Daudz teikt, ka mēs varam runāt. Ka Latvijas šeit neiešās saimība, ka viņu zeme ir ekspropriēta un citi resursi. Ja, ka 80% piedara ārzemniekiem no zemes resursi. To jau mēs paši arī jau, tas nevienam Tas ir tā schēma, ja? Tā ir finansiāla ekonomiskā schēma, kur ir izveidota mums referendumā to nepieņemot. Ir tik runa pamatiedzīvotāji. Tie, kad dzīvo no paudzes paudze, vairākās paudzēs, tie ir pamatiedzīvotāji, ja tā ziņā zanarīs. Tad, ko mēs ar viņu darām, tad mēs tad jūs iedziļinieties lūdzu tajā dokumentā. Iedodiet saviem latviešu valodas skolotājiem, iedodiet saviem juristiem, lai paskatās, varbūt vēl nāk labas jaunas idejas un kā viņu. Bet mēs jau nevaram savas idejas te mainīt, mēs varam runāt tikai par to, ko jau nozīme. Jā, bet tāpēc es būtīgi, ko nepabeidzu vēl paskaidrot, tur tajā iepastīnā, ko es izsūtīju ar šo dokumentu, tur ir taisni valodu centra tekstiņš apakšā. Tā ir pārsūtīta vēstule no valodu centra. Un tur arī ir tas uzaicinājums piedalīties teksta redakcijā. Gaidīsim komentārus un atsauksim termiņus vēl kā saskaņošanas tabulas formā. Tos termiņus, kurus mēs gribētu tās definīcijas precīzi izveidot, ja kuras ir tās izšķirošās definīcijas, un kāds ir mūsu latviešu biedrība redzējums, kā viņām vajadzētu saukties tiem vārdiem, kā viņam būtu jābūt definētiem. Ja mēs varētu tik avancēt darbību paveikt, tas būtu ļoti vērtīgs ieguldījums mūsu kaut. Vai ir tās termiņš, uz kuram tas būtu jāaizdara tagad? Ticamākais jau, ka pāris mēneši, vairāk mēs līdz 1. Decembrim. Droši vien. Viņi tika pārtulkot augustu pirmajās dienās. Nu, viņš ir kā 3. ceturkšņa tulkojumies dokumentus pirms viņiem. Bet saki, lūdzu, savukārt, man šķiet, ka mums būtu atkal jums lūgums uzzināt valodu centrā šīta dokumenta tālāko ceļu, kas ar viņu notiks. Viņi neko citu nedara, viņi tikai pārtulko. Tas jau drīzāk jums saimā. Tas ir viņiem, tas ir pasūtījums iztulkot.
Jā, viņam ir to visu Eiropas dokumentus. Tas ir jums izmantojams dokuments saimā, viņi ļoti spēcīgi var atspērties, ir sevišķi nacionālais spēki. Ja? Es tev varu to iedot? Man ir to vajag, es to taču. Tev ir, jā, jā. Jā, tas ir aizsūtījis. Tas ir jums līmenis, var teikt, mums darbā, ja mums ir tāds dokuments. Vārds sakot, mēs 1. decembrim iedziļinieties un tiešām var arī vienkārši komentāri būt tādi, ka lūdzu, dodiet skaidrojumu, kas ir tie pamatiedzīvotāji, varbūt ir vēl citas tādas terminoloģijas, ko nevar saprast, kas tas īsti ir domāts, vai to var attiecināt uz to vai uz to vai uz šito, un tad mēs kaut kad, kad sanāksim kādā valdes sēdē nākamajā, tad varēsim par šiem vietām. Varbūt mēs varam e-pastiņā tā pamainīties jau izvirzītos varīgāk. Nu, ne visi tā aktīvi lieto e-pastu, diezgan sporādiskiņā iet. Jā, Lelta cītīgi seko, Rita seko, Svimalda, Jānzems un Gunta. Pārējiem nav, pārējiem. Nav pietiekama kontakta ar šo te. Tā kā, labi, tad darbojamies un tad sakontaktējamies, kas tur tālāk notiek ar mūsu priekšlikumiem, vai viņi vispār mums rodās dušiņā. Es ļoti, ļoti ceru, ka radīsies, jo tas ir jautājums, kas var ļoti lielā mērā arī, tikā jūs teicāt, ietekmēt tālākos procesus un vīziju. Tagad par to jautājumu, par ko mēs rakstījām darba kārtības punktā. Mums, kā Latviešu biedrības savienībai, nebija pieņemams veids, kādā veidā Latviešu biedrības pārstāvji izteica jautājumus un iebildumus runātājiem. Mēs tā neesam pieraduši savā biedrībā. Un es pēc tam dzirdēju ļoti daudz pārmetumu par to, kas tie tādi, kāpēc jūs viņus uzņēmāt, ka viņi tādi un tam līdzīgi. Un, ziniet, tas stiprā mērā saskanēja ar to, ko es jūtu tajā salidojumā. Otrs punkts. Nu, tad varbūt jūs paskaidrojiet, kā tas jums ir pieņems un kas tas bija. Dita man čukstēja, ka tu vairāk tie kungi, kas runāja ar tādiem politizētiem tekstiem, ka viņiem mums neesot biedrības biedri, vai izslēgt, vai izslēgt, vai kaut kas tam lietīt. Bet no valsts izslēgt. Ā, tikai no valsts izslēgt. Nu jā, tā kā tomēr viņi pārstāvēja jūsu biedrību, tā nebija tā, ka viņi nepārstāvēja biedrību. Bet tā sieviet, ne? Nu, un... Un tā sieviet izteica visos... Un man... Visos neticamākos atatums tājus ministrēja, jā, un... Jā, un... Tas tiešām bija nepieņēmā. Un mūsu dalība organizācijas saka, ka mēs esam pārsteigušies jūsu uzņemdāk savienībā. Jā, es ļoti saprotu to. Un es vienkārši jums tagad arī varu parādīt, ka man biedrībā gājas vēl smagāk. Jā, te viņi tomēr turējās, un tad bija vairāk cilvēku, tad, ko viņi vēršās, bet... mūsu Latviešu biedrībā, viņi parasti vēršās tikai pret mani. Un man ir bijis šausmīgs pagājušais gads, jā, jo visi viņi ir vienkārši. Nu, tas ir diemžēl tā, ka latvieši, spēcīgi latvieši, jo šie ir spēcīgi intelektuāli spēcīgi cilvēki, jā, kuri tiešām ir norādījušies, ka tautas liktenis, bet viņi neprot sadarboties pozitīvam rezultātam. Viņi strādā vienkārši, nu, kā karavīri uzbrūk vispār, jā. Un uzbrūk savējiem tikai, ļoti bēdīgs stāvoklis šim ziņā, jā. Un tāpēc arī es godīgi sakot esmu tomēr uzskatu, ka tas viss bija ļoti veiksmīgi, jo nevar jau tikai plaukšķinātāju biedrību savā, kur viss smaida, tad tas atkal nav latviešu biedrību pēls, jā, tad tas ir kaut kas cits. Un tāpēc mēs vismaz varam redzēt to lielo sāpi, kādu šie vīri izjūt par to, kad ir gadījis miljonas auglīgo latviešu izbraukuši vairāk nekā visos pasaules karos no Latvijas, un ka tā zeme ir 80% notirgota ārzemju korporācijām. Es arī esmu visu safilmējusi, ja? Tā kā man arī patīk dokumentālu kroniku veids, kas ir zinātnisks fakts, jā, kāds tas pasākums bija. Mm-hmm. Un tur var noskatīties visu šo pasākumu. Un, es saprotu, ka jūs
kādam jau esmu aizsūtījis to. Visiem viņš ir klients. Man nav. Visiem ir visi. Man nav. Ah, tā varbūt tāds, ka galvenais sūtītājs esmu palikusi ārā. Ja man cits saka, es to dita saņemot vai dita, laikam uz mani dusmīgi, man nesūt neko. Nē, jūs tad neesat, jūs esat tie aikaršie ailīgi, kad es kopēju tās atrastu raukšēju ailīgi, tad jūs esat tā pārējai kopējās. Nu jā, tad es tagad nekās atrastu, jā. Es domāju, nekā dita uz mani dusmīgi, nesūt man neko. Nē, nē, es esmu, vispār jums ir jāsaprot, ka es nekād nav vienu nedusmojos un tad... Tas arī nav labi. Ir labi, tāpēc, ka dusmas ir ļoti, man es konceptuāli ar sevi strādāju, ja? Un vienmēr ir vajadzīgs konstruktīvs risinājums ir kurā situācijā, un viņš rodas tikai mierā, ja? Un mēs šo kara ekonomikas procesu, kurš šobrīd ir aktivizēts visā uz visu planētas, apstādināsim caur miera procesu, ja? Un atbildot tikai uz jūsu jautājumu, ja, tad tur arī es atbildēju tajos ēpastos. Bet lūdzu, kas mums bija tur? Jā, jā, es manā priekšā tā, ka sabiedrisko organizācija, tas ir cilvēku kopums, kas ir gatavi brīvprātīgi savā brīvajā laikā realizēt savas idejas un arī varbūt palīdzēt, kādai no nozerēm, kurās speciālisti nu viņi ir. Un savukārt attiecībā uz izglītības nozari, manuprāt, ka būtu tai salidojumā būtu tieši vietā runāt par to, ko mēs katra kā biedrība esam darījuši, lai pabalstītu šo te nozari ar saviem darbiem, ar savām aktivitātēm, tiešām, netiešām, pārnestām un tā tālāk, tā tālāk. Un savukārt meklētu palīdzību arī izglītības ministrijas kaut kādu ar teritorijas plānojumu, ja, par lietām, kas uz ko var būt pašvaldība nav atsaukusies, kad notiek kāda dokumenta. Stivils ir mūsu Latvijas autiem brāvības bietas, kas ir mūzikas skolotājs, un viņš tātad... ar mūsu palīdzību atgādās tos mūzikas skolas bērns, kas sniegs mums koncertu. Lai viens otram iepatītos, tā ir absolūti normāla prakse, kā Latviešu biedrība savienība, tā tad ir uzklausījusi Trīszvaigžņu ordeņu biedrības šo te vēlmi sadarboties un atjaust latviešu šos te Trīszvaigžņu ordeņu kavalu un arī citu tātad apbalvu un īstenībā. Tas ir arī fantastisks darba lauks mums pašiem atcerēties un sameklēt šos te cilvēkus, jo saprotiet, tas ir informācijas avots, tā ir enerģija, kas mums ir jāizmanto, jo mums piemēram ir fantastiska pieredze arī ar pasākumu un lielu sabiedrības daļas uzrunāšanas ar to, ka mūsu Andrejam Upmacim, Trīszvaigžņu ordeņa kavalierim, bija iznākusi grāmata, mēs sasaucām lielu pasākumu mūzikas skolā un runājām par lietām, kas mums katram ir dārgas, kā latviešiem kopā ar jauniešiem, kopā ar vecāku gada gājumu cilvēkiem un lūdzu, tas ir tikai viens impuls, lai biedrībai atkal būtu nu, teiksim, svaros ieliekams pasākums, jā, un mēs esam šo te lietu pacēluši, mēs esam runājuši par cilvēku, kas ir to vērts, lai to viņu runā. Un tas bija Trīszvaigžņu ordeņa kavalieris un savukārt šī te informācija atkaldot impulsu darbībai, atkaldot impulsu interesē par dzīvi tādā griezumā. Un savukārt, ja mēs Jura Griķa personā uzaicinātu pārdomāt un valdēt, izrunāt šo te jautājumu par iestāšanas tā biedrība jūrmās Latviešu biedrības savienībā, tā ir absolūti normāla biedrības augšanas prāks. Bez kaut kādiem tikai arī Es domāju, ka man ļoti patiks šis priekšsakums savos nolūdos apzināti visus ordeņu kavalieriši, jo es pati, kā es teicu, mēģināju Jūrmalā noskaidrot. Visus, ne tā kā bijām iecerējuši, sasaukt kopā visus kādreiz. Tas nebija iespējams, un tad mēs to domu atmetām, jo tad mēs kādu aizmirstīsim uzaicināt, un tas būs atvainojies. Nu, tad apstājās tas jautājums, tu varēsi.
Tas ir ļoti sarežģīti, jo tur kapitulā, tur, ir, tur viņiem ir kādi piešķirt, par ko piešķirt. Un viņiem, viņiem nav tie dati tādi, nemaz, par kuru kuriens īsti viņš ir cilvēks. Un arī tajās publikācijās, kur ir, tur arī, nu, ka, ja pazīst, mums vienu gadu iznāca pat avīzē strādājot, ka mēs ielikām apsveikumu, vienu nebijām ielikuši, un neviens nezināja, ka tas arī ir cilvēks ar jūrmalnieku. Tā kā tas ir ļoti svētīgi, ja to varētu. Tas varētu būt viens no tiem, kā apģenu ievērojamos vecos māksliniekus, mūziķus, rakstniekus un citus. Viens šis ordeņi, jau, nu, Latvijas ordeņas, nu, nav tā kā Krievu laikā, kad devu pa kreis, pa labi. Visiem pēc kārtas, ka tik bija pēc tiem procentiem iznāca, cik viem ir iedos, vai ne? Tos tiešām iesniedz pēc līdzbiedru iesniegumiem un izvērtējot ļoti pamatīgi tās lietas. Tā kā es aicinātu visas biedrības tiešām, mēs varbūt ar tādu aicinājumu vērstīšos arī e-pastā pie visiem, arī pārējā biedrībā, kas nav valdē pārstāvētas, un iesaistīties. Un, bet Līķi kungs, varbūt tiešām pārdomājat, varbūt jūs nākat bariņā pie Latviešu biedrības savienības. Nē, nu es jau viens pats nevar izlēmt. Nē, jūs to nevarat izlēmt, jā. Bet no katrā ziņā tā ideja par to, ka, nu labi, jums ir tikai 14 Latviešu biedrības. Nu, jā, viņi daudz Latviešu. Jā, bet, nu, tas arī ir liels skaitlis, jā. Prieks mums, prieks Latvijas ordeņu brālības. Ja mēs izlēmam iestājumies savienībā, tad mēs arī pie šiem 14 biedrībām varam izveidot arī kopas. Ja? Jā. Un tas ir daudz vieglāk nekā iet caur pašvaldībām, ja, kur vispār nu, nav šī attieksme tāda. Ja, kad, jo mums jau tas ir tie cilvēki, kas ir saņēmuši Latvijas augstāku pabalvojumu. Tie ir mūsu Latvijas lepnums, jā. Nu, protams, ir izņēmumi, jā, tādi, kur, kas ir pēc protokola pienākās, jā. Piemēram, tāds kā, nu, Latvijas avenis, kurš ir saņēmis otro šķiru, trīzraižu ordeni, jā, par nopelniem Latvijas labā, droši vien, nu, jūs zināt, pa ko es runāju, jā. Jā, nu, tātad, un, protams, visi diplomāti, kas saņem šos augstākos apbalvojumus, neatkarīgi no tā, ko viņš ir veicis tieši šeit, nu, kā latvietis, kā, nu, mums ir faktiski, es redzu, ka mums ir līdzīgi šie statūti, acīm redzot, varētu būt līdzīgi, jā, ka mēs tomēr domājam par to, lai šeit mūsu tauta dzīvotu, vēl līdz vēl 2000 gads, ja, un lai šeit būtu šī valsts Latvija. Ja. Tā kā tie mērķi sakalabātu visu to, tas jau mums ir līdzīgi. Es sapratu jūs priekšlikumu, bet man par to jāpārunā manā valdē. Ja. Valds Šteins ir jūsu biedrībā? Jā, ir, jā. Valds Šteins, jā? Jā, viņš ir. Nu, viņš mums ir Latviešu biedrības, viņš ir mans partneris taisni valdē, mēs biju tā strādājām, jā. Bet viņš ir un viņām ir tā kundze. Bet, Margarita, jā. Jā, bet... Viņa ir mums tieši valdē, jā. Bet tur ir tā, ka mums... viņš bija ļoti aktīvs ar vienu laiku, jā. Bet tā, kad jūs kāds man bija, es nezinu, viņš jau nedaudz aizgāja tā. Nu, tad viņš ir, jā. Viņš bija vidū. Nu jā, un viņš arī ir tad Latviešu biedrībā. Šeit runā par Latviešu biedrību, bet tā ir Rīgas Latviešu biedrība. Un Valds Šteins ir Latviešu biedrības valdē. Nu, mums ir arī Kundze Gailītis, mums ir domnieks, jā. Rīgas Latviešu biedrības valdes priekšsēdētājs, jā. Jautājums viens organizators, lai ierosinātu kādu uz valdības apbalvojumu, vajadzīgi divi ieteikumi no jau apbalvotajiem. Jā, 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 tieši tā. Tā ir pārstīt. Tur no jums ir arī sadarbība ar Latvijas fondu. Mums sadarbība ar Latvijas fondu nav. Es personīgi zinu Krēstiņa kungu, jā. Un kas par šo? Un
kas personu, jā, kas personu, jā. Politiski es nezinu, kas personas, nu, teiksim, mums ir dažādi cilvēki, jā, un vai es neizprotu Lāčplēšu to fondu būtību, jā. Es viņu neizprotu personīgi. Jo, ja, ja tiek minēts Lāčplēša vārds, un ja tas ir Lāčplēša kaut kāds apbalvojums, tad es to saprotu, ka šis Lāčplēša karalotēns, jā. Un tas varētu būt mūsu valstī tikai viens, ja viņš, viņš ir tagad apturēts, jo mums nav kara, ja. Tikko būs, mums atkal jācīnās par mūsu valdu brīvību, tātad tas ordenis tiks atjaunots, ja. Un es, es arī aktīvi nodarbos sportu un Latvijas veterāna savienības tādī sporta vienā pasākumā uznāk Kaspars un prēsnieks un pasniegs kaut kādu Lāčplēša, nezinu, apbalvojumu, jā. Man tas nav saprotams, jā. Ar, ar ko tas, kurā, uz kuriem tas ir virzīts, jā. Jo, jo Lāčplēša vārds, ja ir kāds apbalvojums, es izprotu tikai kā Lāčplēša kara ordeni. Man var grūt teikt, bet cik es saprotu, tad viņi ir... Latvijas aizsardzības ministrijas, no, tas pārnešas fonds, viņš ir oficiāls fonds, un tātad cilvēks kāds, kas saņem viņu Lāčplēša godzīmi, jūtas ļoti pagodināts. Bet tā kā jūs sakiet, tad varbūt, ka tas ir absolūts. Jā, nu, redziet, ir ordeņi, ja? Jā, un, valsts ordeņi. Valsts aizsardzības apbalvojumi, un pie, pie valsts ordeņiem ir klāta godzīmes arī. Tādas pašas valsts apbalvojuma godzīmes. Bet kā pie Lāčplēša kara ordeņa, ja viņš ir atjaunots, pēkšņi zēs būs kaut kāda, nu, nezinām. Tur, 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 jā. Nezinu, tā ir jau jā, jā, jā. Neskaidrība. Tā ir neskaidrība, jā. Jo mēs, mums ir apzināti arī visu Lāčplēša kara ordeņu. Kavalieri, viss ir apzināti, ja? Mums ir datu pārēc. Un, ja tas ordenis tiks atjaunots, tad mums arī būs, mūsu Latvijas ordena brālībā, būs arī, klāt, mēs pieņemsim arī ceturto mūsu valsts augstākā valdā. Paldies. Vai ir vēl jautājumi? Jā, bet es neizdienu. Es jums iedošu mūsu statūtus, lai jūs ziniet, lai jūs ziniet, ko mēs darām. Un, un, un es jums iedošu skaits puķītis no jūsu valsts. Vai? Oi, vesels puķītis. Tāds skaits. Sorry, jūnumā. Paldies jums, ka atnācāt un interesanti, un es ceru, ka mēs sadarbojam. Tāpēc es tev saku, man palika tiešām nepatīkami.
šitās trīs dienas es tiešām esmu jutusies apdraudēta un šitā, bet tas nav nekāds brīnums, jo caur šitām jumta organizācijām arī tie tautvaldība pārķerti, ja? Un cilvēku vara tiek likvidēta valdes sēdēs. Nē, tie elementi tiek vienkārši izskrūti jāmā. Lūdzu, sataisiet kafiju vai tēju? Sataisiet kafiju vai tēju? Salmu pūvī. Mums te nav pagadumus. Mēs tur kā latvieši vien varam, latvieši prastie varam palīdzēt.
tagad ir man kā padodas. Paldies par vārdu. Lieta ir tāda, ka mēs šo konvenciju mēģinājām dabūt pārtulkotu jau pāris gadus, un beidzot tas ir izdevies. Un tas, kas notika vienkārši, tur arī bija pie tā dokumenta konvencija, klāt pats e-pastiņš no valodu centra, kurā bija skaidri pateikts, ka tā tulkojums vēl nav galējais, vēl notiek redakcija. Un tur vajadzēja pasakot tam tekstam līdzi, pārbaudīt un ieteikt, pārbaudīt, vai tiešām ir precīzi pārtulkots. Un ir, pēc katra tulkojuma ir tas redakcijas periods, kur iesaistīties var visas nevalstiskās organizācijas, iesniedzot savus priekšlikumus redakcijai teksta. Ja? Un tas ir tomēr ļoti svarīgs teksts, un tur varbūt pat niansīgs ļoti būtisks ja? Tulkojumā pašā. Nu, bet tad jau mums vajag arī to angliskā versiju, vai ne, lai mēs nu, bet savīdzināt. Jau ir internetā pieejam. Jā, protams. Jā, bet tur jābūt. Mēs neko nokavējuši tagad neesam, mēs varam visam iesaistīties un darīt. Man liekas, ka vēl nav nokavējis, noteikti, nē. Jo gaidīt viņa jau ir cik gadus, viņa jau ir 7 gadu, 8 gadu kā pieņemt anno, jā. Tā kā... 8. gadā, jā. 7. jā. 8. gadu marta ir. Nu, ja kurā vienmēr jūs lasītu dokumentu, jūs redzētu, ka tas ir 7. Jā, jā, tas ir 7. gada 30. septembrī, 17. Bet tas dokuments tiešām es jums piekrītu, viņš man liekas ir labi pārtulkots, un tā kā es zinu abas valodas, es vēl neesmu tā arī paspējis iedzināties precīzi niansēs, tad vai tiešām kārtīgi izlasīt katru anglisko tekstu un katru latvisko teikumu, ja, un tiešām izjust. Tur tiešām ir jāzina labi abas valodas. Ja tiešām, tu kāds ir tā latviešu paredzējuši šim te dokumentam Latvijā? Nu, viņi ir atlicējusi Latviju. Viņi ir atlicējusi šo dokumentu. Tas ir tiesisks dokuments Latvijā. Valsts pati viņi nav uzņēmusies iztulkojot. Nē, valsts ir iztulkojot. Tad brīdot, ka mēs izlūdzāmies. Šādā veidā ir iztulkojot. Viņi ir atlicēti bez tulkojuma, cik es saprotu, jā. Un, bet nu, to vēl var pārbaudīt. Varbūt, ka viņš arī nav ratificēts, bet jebkurā gadījumā, ko es zinu, ka valodu centrs pateica, kad šī konvencija no 27. Eiropas Savienības valstīm nav pārtulkota vienīgi Latvijā. Ja? Un tagad viņi ir pārtulkoti, bet nelīdz galā vēl nav redakcija veikta. Tā jā, ir kaut kas tāds, kas mums kaut ko uzdēja pienākumus, ko mēs nepildam, kā pamatnācija. Nu, jūsu jautājumā iekļaut vairāk definīciju termini. Jā, pamat nācija, tas ir atkal definējums iedziens. Varbūt tās nosauksim mūsu par pamat iedzīvotājiem labāk. Nu, labi, tas nav būtiski. Nu, ir tas būtiski, jo man kā zināt, tas ir būtiski. Nu, bet tad līdzenēm, tur jau tekstēt paskaidrojumi, ja kurā gadījumā ir, kas nu, nav, tur arī nav, tur nav labi nodefinēti tie tā terminoloģija. Un tas ir tāpēc mēs arī... Kā latviešu biedrība mēģinām izveidot šo augstskolu, ja, kur mēs varētu nodefinēt visu terminoloģiju, lai būtu vienota terminoloģija, kura ir mums latviešiem skaidri zinām, lai mēs varētu savu Latvijas pamatiedzīvotāju teritoriju sakārtot ar vienotu terminoloģiju, kas vienīgi ir iespējams. Tas iznāk, ka jums ir iebildumi pret to terminoloģiju. Bet valsts valodas centrs nē, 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 man nav šobrīd. Braucam tālāk. Šī gadījumā ir runa tikai par tulkojumu, jā. Lūdzu, man ir divi jautājumi. Pirmkārt, jautājums jums ir, tur nav terminu skaidrojums klāt. Kas konkrēti ir zem termina pamatiedzīvotāji? Kā, ko mēs varam Latvijā skaitīt zem termina pamatiedzīvotāji? Tas ir viens jautājums. Otrs jautājums ir Liepiņš kundze. Tas nav jautājums Latviešu biedrībai, tas ir jautājums Saimai, ko Saima domā darīt ar šādu dokumentu. Tieši tā, ja tas ir jāpārbaud, vai viņš ir ratificēts patiešām, jūs esat pārliecināti, vai neesat? Es neesmu pārliecināti. Mm-hmm. Jā, tad līdz ar to kāds tad tieši šis dokuments ir ceļš. Es tev pārsūtos Tātad nav šī un savukārt, termina skatrojuma. Kurā komisijā tas ir jāsniedz, lai tas tiktu, vai tā ir ārliet komisija, vai... Un lieta vēl ir tāda, atbildot uz jūsu jautājumu, jūs esat mājas kraukas
Jā, arī uz jaunatēmas, jā, mēs esam priekšā, ja teikt cilvēki, jūs nepazīst. Ļoti patīkami. Kurā gadījumā es personīgi ļoti nopriecājos ieraugot kādu terminoloģiju angliski, kas saucās indigenous. Kurš nav zina angļu valodu? Redziet, indigenous, tie ir bez mazvai aborigēni, ja? Bez mazvai, nu, pamat, tauta, sentauta, ja? Tad lībieši mums tie ir izpiksītāki. Nu, tā ir viena teorija, tas, ja? Tā ir oficiālā teorija, tas ir fakts, mēs varētu vēl... Tas ir konferences. Bet ir arī vairāk cits teorijas. Un juristi ir tikai juristi, viņiem nav pilns spektrs ar zinātnēm, pārzināmas vēsturi, viņi nepārzina, jā? Tāpēc ir vajadzīgi augsts. Kas tad var zināt, ja ne juristi, jo zināt juridisko terminu? Juristi nezinu, valodnieki nezinu, juristi nezinu, valodnieki nezinu, tos no principā. Tāpēc ir jātais augsts skola, jā? Par to mēs arī runājam, ar to mums jāsāk. Un tāpēc bija ļoti augsts saruns ir ievadīts ar izglītības ministri, un viņi arī atbalsta visu. Ļoti jauki, mēs esam uzreiz atspērušies jauki, un liels ir uzreiz padarīts augulīgs starps. Bet atbildot vēl par to jautājumu par pamata iedzīvotāju, man piemēram tas liekas, ka ļoti, es biju baidījusies, ka viņi pārtulkos savādāk, viņi varēja arī savādāk pārtulkot to vārdu, bet tas ir pats svarīgākais vārds. Ja? Pamata iedzīvotāji, manuprāt, ar šatiešu interesēm izklausās ļoti labi pamata iedzīvotāju. Parastot to terminu skaidrojumu. Šādiem te neskaidrām lietām, lai bet... Tas termins ir gana labs, lai viņš pat izklausītos. Bet viņam nav skaidrojumu, ko jūs saprotat pamat iedzīvotāju. Cik ilgi viņam šeit ir jādzīvo, lai viņš būtu pamat iedzīvotājs. Un tur mums ir jāsāk pie augstskola attīstīt šī terminoloģija, vai mēs varētu... Tikko, kā jūs zināt, ir pieņemta sapēršanas preambula, kurā iet runa par valsts nāciju un... Nu, ir izdiskutēti šie te jautājumi attiecībā uz Latvijas nācija nu, diezgan nu, plašos tādos nu, cilvēku sabiedrībā plašā un, un jāsaka, vai jums neradās šaubas attiecībā uz to, ka, nu, ja piemēram, kaut kā te ir kā tā doma, ka, ja piemēram, indieši Amerikā, indiāņi Amerikā tiek kaut kā ierobežot, tad tas vairāk attiecās uz viņiem, ka viņiem te ir jāgat, nu, ka teiksim kaut kādai, šaurai cilvēku grupai ir jāgarantē tas, kas pienākās arī visiem citiem. Apmēram tā es te lāstu. Man ir tādas, bet varbūt es kļūdos, bet katrā ziņā aizdomas, jā, ka tas ir vērts uz to, ka viņi nedrīkst būt diskriminēti attiecībā pret pārējām. Mēs par to Latvijā vairs nevaram runāt nekādā ziņā tādā izklāstā. Nu, tur varbūt tās var teorētiski atšķirties viedokļi. Daudz teikt, ka mēs varam runāt. Ka Latvijas šeit nejūtās saimnieki, ka viņu zeme ir ekspropriēta un, un citi resursi, ja, ka 80% pieder ārzemniekiem no zemes resursiem. Nu, to jau mēs paši arī ļautas, nevienam jāatās. Tas paši pārjūtām, kas vairāk maksās. Ja, tas ir tā ir schēma, ja, tā ir finansiāla ekonomiskā schēma, kura ir izveidota mums referendumā to nepieņemot. Kad dzīvo no paudzes paudzē, vairākās paudzēs, piepamatiedzīvotāji, ja tā ziņā darēs. Tad, ko mēs ar viņu darām, tad mēs... Tad jūs iedziļinieties lūdzu tajā dokumentā. Iedodiet saviem latviešu valodas skolotājiem, iedodiet saviem juristiem, lai paskatās, varbūt vēl nāk labas jaunas idejas. Un kā viņu... Mēs jau nevaram savas idejas te mainīt, mēs varam runāt tikai par tūkojumu nozīmi. Jā, es tāpēc nepabeidzu, es būtīgi sakot nepabeidzu vēl paskaidrot, tur tajā epastiņā, ko es izsūtīju ar šo dokumentu, tur ir taisni valodu centra tekstiņš apakšā. Tā ir pārsūtīta vēstule no valodu centra, un tur arī ir tas uzaicinājums piedalīties teksta redakcijā. Gaidīsim komentārus un atsauksies terminus saskaņošanas tabulas formā. Un tur vēl ir tā tabulas forma, ja, kurā var pielikt klāt tos terminus, kurus mēs gribētu tās definīcijas precīzi izveidot, ja, kuras ir tās izšķirošās definīcijas, un kāds ir mūsu latviešu biedrība redzējums, kā viņām vajadzētu saukties tiem vārdiem, kā viņiem būtu jābūt definētiem.
Ja mēs varētu tik avansētu darbību paveikt, tas būtu ļoti vērtīgs ieguldījums mūsu tautā. Vai ir kāds termiņš, uz kurām tas būtu jāizdara tagad? Nu, ticamākais jau, ka pāris mēneši. Vairāk mēs droši vien nebūs. Līdz 1. decembrim. Droši vien. Viņi tika pārtulkota augusta pirmajās dienās. Nu, viņš ir kā trešā, ceturkšņa tulkojumais dokuments. Nu, tā kā... Bet man iedūt savukārt, man šķiet, ka mums būtu atkal... Jums lūgums uzzināt valodas centrā šīta dokumenta tālāko ceļu, kas ar viņu notiks. Nu, viņi neko citu nedara, viņi tikai pārtulkot. Tas jau drīzāk jums saimā tas būtu jāzīt. Tas ir viņiem, tas ir pasūtījums iztulkot? Jā, viņiem viņi tulko visus Eiropas dokumentus. Tas ir jums saimā jautājums drīzāk. Tas ir jums izmantojams dokuments saimā ar viņu ļoti spēcīgi var atspērties, ir cevišķi nacionālie spēki. Ja? Tas ir tas ir milzīgs panākums, tas ir jauns līmenis, var teikt, mūsu darbā, ja mums ir tāds dokuments. Vārdu sakot, līdz 1. decembrim iedziļināties un tiešām var arī vienkārši, ka komentāri būtu tādi, kad lūdzu dodiet skaidrojumu, kas ir tie pamatiedzīvotāji, varbūt ir vēl citas tādas terminoloģijas, ko nevar saprast, kas tas īsti ir domāts, vai tu varat tiecināt uz to vai uz to vai šito, un tad mēs kaut kad... kad sanāksim uz kādā valdes sēdē nākamajā, tad varēsim par šīm lietām. Varbūt mēs varam e-pastiņā tā pamainīties jau, izvirzīt tos varīgākos termiņus. Nu, ne visi tā aktīvi lieto e-pastu, diezgan jo tas laiks ir ļoti īs, vai ne? Tas laiks ir ļoti īs, vai ne? Jā, Lelda cītīgi seko, Rita seko, Svirmalda, Jānzems un Gunta. Pārējiem jau pietiekama kontakta. Tā kā, labi, tad darbojamies un tad sakontaktējamies, kas tur tālāk notiek ar mums priekšlikumiem vai vispār mums rodās došiņā. Nu, es ļoti, ļoti ceru, ka radīsies, jo tas ir jautājums, kas var ļoti lielā mērā arī, kā jūs teicāt, ietekmēt tālākos procesus un vizīt. Tad par to jautājumu, par ko mēs rakstījām darbu kārtības punktā. Mums... ka Latviešu biedrības savienībā ir nebija pieņemams veids, kādā veidā Latviešu biedrības pārstāvji izteica jautājumus un iebildumus runātājiem. Mēs tā neesam pieraduši savā biedrībā. Un es pēc tam dzirdēju ļoti daudz pārmetumu par to, kas tie tādi, kāpēc jūs viņus uzņēmāt, ka viņi tādi un tam līdzīgi. Un, ziniet, tas stiprā mērā saskanēja ar to, ko es jūtu tajā salidojumā. Otrs punkts. Nu, te varbūt jūs paskaidrojiet, kā tas jums ir pieņems un kas tas bija. Dita man čukstēja, ka tur vairāk tie kungi, kas runāja ar tādiem politizētiem tekstiem, ka viņiem vēl neesot biedrīgas biedri, vai ne, izslēgt, tās sievietes vai... nebija. Tā, tie kungi nu, kaut izslēgt, vai kaut kas tam nietiks. Bet no valdes izslēgt. Tikai no valdes izslēgt. Nu jā, tā kā tomēr viņi pārstāvēja jūsu biedrību, tad nebija tie tā, kā viņi nepārstāvēja biedrību. Bet tā sieviete ne. Nu, un tā sieviete izteica visos, visos neticamākos pārmetumus, tā jūs ministrēja, jā. Tas tiešām bija... Nepieņemam. Un dalība organizācijas saka, ka mēs esam pārsteigušies jūsu uzņemdami savienībā. Jā, es ļoti saprotu to. Es vienkārši jums tagad arī varu parādīt, ka man biedrībā ir gājis vēl smagāk. Jā, te viņi tomēr turējās, un tur bija vairāk cilvēku, ar ko viņi vērsās pret mūsu Latviešu biedrībā. Viņi parasti vērsās tikai pret mani. Un man ir bijis šausmīgs pagājušais gads, jā, jo visi viņi ir vienkārši, nu tas ir diemžēl tā, ka latvieši, spēcīgi latvieši, jo šie ir spēcīgi, intelektuāli spēcīgi cilvēki, jā, kuri tiešām viņi norādzējušies par tautas likteni, bet viņi neprot sadarboties pozitīvam rezultātam, viņi strādā vienkārši, nu kā karavīri uzbrūk visu laiku, jā, un uzbrūk savējiem tikai, ļoti biedrīgs stāvoklis šim ziņā, jā. Un tāpēc arī es godīgi sakot esmu tomēr uzskatu, ka tas viss bija ļoti veiksmīgi, jo
nevar jau tikai plaukšķinātāju biedrību savā, kur visi smaida, tad tas atkal nav latviešu biedrību tēls, ja, tad tas ir kaut kas cits. Šeit, un tad mēs vismaz varam redzēt to lielo sāpi, kādu šie vīri izjūt par to, kad ir gandrīz miljons auglīgo latviešu izbraukuši vairāk nekā visos pasaules karos no Latvijas, un ka tā zeme ir 80% notirgota ārzemju korporācijām. Un es jau arī esmu visu apfilmējusi, ja? Tā kā man arī patīk dokumentālo kroniku veids, kas ir zinātnisks fakts, ja? Kāds tas pasākums bija. Un tur var noskatīties visu šo pasākumu. Un, es jau pēc kādam jāsu aizsūtījis to. Visiem viņš ir pieejams. Visiem ir izsūtījis. Ā, tad varbūt tās, tas, kad es nopakoju. Tā galvenais sūtītāji, kas paliku sārā. Tad, ziniet, es nopakoju tās adreses. Ja man cīt saka, es to dītu, saņemot vai dītu, laikam uz mani dusmīgi, man nesūt. Nē, ā, jūs tad neesat, jūs esat tajā iepriekšējā ailītā. Kad es kopēju tās adreses, tad augšējā ailītā jūs esat tā neiekopējās. Nu jā, tad es tagad beidot sāpēdētu, jā. Un es tik sūtu atbildu. Es mani dusmīgi, es man nē, nē, es vispār jums ir jāsaprot, ka es nekad ne uz vienu nedusmojos. Tas arī nav labi. Ir labi, tāpēc, ka dusmas ir ļoti man es konceptuāli ar sevi strādāju, ja? Un vienmēr ir vajadzīgs konstruktīvs risinājums jebkurā situācijā, un viņš rodas tikai mierā, ja? Un mēs šo kara ekonomikas procesu, kurš šobrīd ir aktivizēts visā, uz visu planētas, apstādināsim caur miera procesu, ja? Un atbildot tikai uz jūsu jautājumu, ja, tad tur arī es atbildēju tajos e-pastos. Bet lūdzu, tas mums bija padomā. Jā, es manā priekšstatā, ka sabiedriskā organizācija, tas ir cilvēku kopums, kas ir gatavi brīvprātīgi savā brīvajā laikā realizēt savas idejas un arī varbūt palīdzēt, kādai no nozarēm, kurās speciālisti nu viņi ir. Un savukārt attiecībā uz izglītības nozari, manuprāt, ka būtu tai salidojumā būtu tieši vietā runāt par to, ko mēs katra kā biedrība esam darījuši, lai pabalstītu šo te nozari ar saviem darbiem, ar savām aktivitātēm, tiešām, netiešām, pārnestām un tā tālāk, tā tālāk. Un savukārt meklētu palīdzību arī izglītības ministrijas kaut kādu avotu, finanšu avotu izveidošanā, ka varbūt mēs ar kā biedrības varam tur piedāvāt savus projektus, piedāvāt savus šajā te sabiedrisko organizāciju. Varbūt tas būtu bijis nu, arī tāds ceļš, jā, tur, protams, ļoti daudz skolotāju piedalās ar saviem projektiem, jā, bet arī mēs kā sabiedriskās organizācijas, piemēram, Jomās Latviešu biedrība tikko pagājušā nedēļa organizēja lielu konferenci Jūrmalu Karāņu un Aspārdus pilsētums piedalījies vairāk no šiem dalībnieki. Divas trešdaļas no tām patiešām bija skolnieki un tā doma, ka mēs nu kā Latviešu biedrība un mūsu virzība ir šī te Rāņu un Aspāzijas popularizēšana Jūrmalā ar tiem mehānismiem, ar tiem, kas ir mūsu spēkos. Mēs nevaram kaut ko celt, būvēt, globāli risināt problēmas, ar katrā ziņā kaut ko darīt un aktualizēt kaut kādus jautājumus. Tas ir mūsu spēkos un tādā gadījumā es domāju, nu diez vai, ka no šīte, plaukta, kurā mēs katrs esam kādā plauktā attiecīgās situācijās, jā, kā pārmest izglītības ministrei iedzīvotā izbraukšana un kaut kādas lietas, kurās mēs kā sabiedriskās uzreiz man ir, ko dari tu šajā jomā, ko tu esi darījis, lai viņi neizbrauktu, ko tu esi darījis, lai skolotāji nebūtu tik, es nezinu, depresīvi varbūt, lai viņi nedomātu tikai par pirmais jautājums, un tam līdzīgi. Tad tas rada arī šo manu klātbūtnes un darbības prieku tajā procesā, bet ja es metu vienkārši puspulušus kartupeļus, ko met visi, ja? Nu tad mēs esam pa organizācijām, ja? Mēs neesam
organizācija ir organizēta sabiedrība, un ja mēs atnācām vienkārši izbļaustīties par visu to, kas sen jau ir apnicis dzirdēt, kuram tu neredzi nekādus, nu, pat augļus, tad bija žēl to, izglītības ministri, kas galu galā turējās kā vīrs, bet mēs pa savu apvienību atstājām, manuprāt, ļoti negatīvu. Mēs runājam nevis par lietu, kā mēs esam. Mēs esam arī svarīga sabiedrības daļa un svarīga arī izglītībā. Ja katrs ar savu pienesumu, katrs ar savu raksturu pasākumiem un darbību. Bet šajā gadījumā iznāca, jā, kad nomētāt viņu bez tiem argumentiem, kas būtībā ir mūsu plautiņa līmenī. Es jums vienkārši varu pateikt, ka viņa to tā neuztvēra. Es pie viņas pēc tam uzreiz piegāju un apvainojos par šo. Nē, nu viņa jau un viņa pateica, ka viņa jau ir 12 gadus politikā, un viņa grib ar mums tieši sadarboties. Viņai tieši patika, ka mums ir cilvēki, kuri grib ņemt šo nezvēru aiz muguru kalnu, ja, kas šobrīd grauja latviešu tautas. Un arī Valdis Šteins, kurš arī it kā diezgan negatīvi. Jūs varat apstīties pateikt, ka ministri nav atbildējis uz viņu trim jautājumiem, kurus viņš uzdeva. Ja. Kas arī nav pareizais stils, kā sarunāties ar ministru. Bet arī ar viņu viņa vēlāk balsi saka, ka viņi divos pasākumos ir tikušies, un viņu atpazīst, un vēlas sadarboties, un viņu ir uzaicināti šajā autosporta projektā, ko mēs veidojam. Un mēs jau esam vienā lokā, viņi man ir iedevusi savu mobilo telefonu arī, ja? Druvieta. Un mēs tagad, viņi vienkārši tagad ļoti aizmirst. Ir brīdišķīgi, ka... Un mēs veidojam šo augstu. Jā, ka tas ir devis kaut kāds impuls, bet es runāju par šo te mūsu kopīgu atmosfēru. Un es jūs varu pilnīgi nomierināt. Tas ir cita veida un cita, nu, citām metodēm. Tas jā, bet es jums pilnīgi piekrītu. Un tāpēc es jūs gribu nomierināt, jā, kad mēs valdē esam šos destruktīvos elements jau izslēguši. Jā, viņi nav valdē. Un, bet no biedrības mēs viņus tā netaisamies slēgt ārā, jo to, tie ir ļoti ilgi patrioti, mūžu ilgi patrioti, vienkārši viņi neprot metodiku pareizo izmantot, ja? Bet viņi nav valdē, viņiem nav teikšana, ja? Un ja jūs komunicējat ar valdi, latviešu biedrības jums nebūs nekāda problēma. Šeit mums notika pārpratums, īstenībā, jo tad, kad es vispār nezināju, ka viņi tā nāks, ja, uz to pasākumu. Un es vēl joprojām izsūtīju viņiem visiem ielūgumu, jo viņi ir biedri, ja, un tur arī rakstīts savienības, ka visi biedri aicināti. Es arī pildīju savu pienākumu un visiem mums aizsūtīju ielūgumu. Līdz ar to, ka viņi ir šā jūs apbēdinājuši, es arī man tagad ir pamatojums, viņiem tādu ielūgumu nākamajiem pasākumiem nesūtīt. Ja? Un viņš ir pilnīgi konstruktīvi pamatots, un viņi vienkārši ir kā, nu, kā biedri, aizmukurē. Viņi nav tie, kurus aicina uz šādiem pasākumiem, kurus viņi sabotāju. Jā, bet tikai jau to mēs esam apbēdināti. Mēs neesam nekāda tāda pastelnieka sanāksma, kas atnāk un tik priecājās viens par otru. Un tā nav, jā, tiek risināti jautājumi, tiek darīts milzīgs darbs, bet, nu, tā vienkārši runājot, nu, neēdīsim viens otru. Tieši tā. Kā aizķeroties aiz elpas, jā, ka. Bet tā, bet tas ir, ko viņi darījuši. Šitas viss bija sīkums, jūs redzētu, ko viņa manīgi darījuši. Tas nav vārdumēt. Un tas jautājums ir vai statūtos ir līdz? Jā, man ir līdz statūti. Tie ir 1934. Gada statūti, kuri ir pienājoti patreizējai Latvijas Republikas likumdošanai. Kad viņi uzņēma reģistrāt, apstiprināti? Viņi bija apstiprināti 12. Gada beigās, kad pieregistrēja 13. Gada pirmajās dienās un pieregistrēja šo biedrību. Tas ir tajā. Bet viņos ir veikti tikko labojumi sakarā to, ka tur bija viena nelīmeņa, vienkārši notariāla nepilnība, ko atrada notāra, un to mēs izmainījām, un tāpēc ir agrāk datums šiem statūtiem. Man jautājums, kad ir jūs mājas lapā nepilicēt labotie statūti apstiprināti? Ir. Nav. Mājas lapā nav apstiprinājuma. Ir vesela iedaļa statūti. Nav apstiprinājuma. Mājas lapā nav apstiprinājuma. Kad ir apstiprinājuma, statūti ir apstiprināti uz zem reģistrā. 30. Gadā. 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 30. Gadā.
Es tādā enerģētiskā līmenī, es tā netaisu komunicēt. Ja jūs sakat, es vēlreiz saku, es izskatīju mājas lapu jūsu. Statūts, bet statūti ir, kā jūs sakiet, atbilst par 38. Gada statūtiem. Manuprāt, teiksim, viņi varbūt nevisai atbilst biedrību nodarbinājumu likumam prasības. No tā ir apstiprināts. Bet viņā nav atzīmes, ka viņi ir apstiprināti. Es jau trīs reiz atbildēju. Jebkurā mūsu biedrības statūti ir apstiprināti tādā un tādā gadā, no tās tāds un tāds ir bijis. Skaidrs. Jums tas nav. Es vēlreiz saku, mums tas ir. Vienkārši es neesmu atnesusi tādu statūtu. Jūs man nerakstījāt, ka man jāatnes notariāli apstiprināt statūtu. Jūs man paskatījāt statūtu, jūs viņus atnesu. Viņi ir notariāli apstiprināti. Mums tā vajadzētu tos statūtus, kas jums ir spēkā pašlaik. Nu, tad ir labi. Nu, jā, tie arī ir. Šie nav spēkā, vēl viņi nav jau reģistrā piekritē. Viņi ir spēkā. Ja viņi ir izmainīti, salītos tiem, kas jāatstāt uzņēma reģistrā, kā jau būtu spēkā? Viņi vienkārši izmainīt vairākas reizes. Nu, tad, kad viņi būs, tad arī būs spēkā. Un tad to jautājumu tālāk skatīt. Jā, mēs nevaram tālāk. Ir. Kā? Jūs gribat paši pirmos statūtus? Nē, mēs gribam šos statūtus, kas ir atšķirināt uzņēmu reģistrā. Viņos ir viena notariāla kļūda. Tur būs vienā vietā rakstīts, ka pa priekšsēdētāju var būt... tā un tā, un otrā vietā būs, pa priekšā vēl būt tā un tā, un viņi atšķirsies. Nē, nevar būt. Tā tas ir, viņi izveidot. Nu, pēdējos apstāvjās būs statūs. Pēdējos apstāvjās būs statūs. Un šajā ir izlabot tā kļūda. Šitie ir precīzie statūti, šitie ir vislabāk. Ja tur nav rakstīts, kad viņi ir apstiprināti. Jūs uzņēmu reģistrā, esat iesniegus to statu izmaiņas statūtu? Jā, viņas ir iesniegts, viss ir izdarīts. Un tad atnāk atbildi, ka viss ir kārtībā, jūs esat iereģistrēti un viss ir ok. Es jūtos, ka mēs esam atnākuši kā GB godīgi sakot. Nē, tā ir lieta kārtība, mēs visi tam esam izgājuši, katrai biedrībai. Varbūt tāds jautājums rodās, ka te nav rakstīts, ka tad ir apstiprināts uzņēma reģistrā, varbūt tad to uzņēma reģistrā, nu to viņa izziņas kopija, to arī. Labi, varam atnes nākamreiz. Jā. Tāds un tāds numurs un tāds un tāds un tāds. Jā, bet tu zināk, ka tie ir ristīgi statūti. Viņi darbojās. Ziniet, kāds ir priekšlikums no valdes izskanējis, ka mēs pagaidām atcelsim pagājušā sēdes lēmumu par jūsu uzņemšanu. Un tad, kā mēs darām tālāk? Tā, ka mēs iepazīsimies gan uz statūtiem, gan pārējiem. Tad būs īsti ticami statūti iedot, tad nāks vēlreiz. Un uzrakstīsiet arī rakstisku iesniegumu uzņemt biedrībā, arī ko jūs varētu, kāds varētu būt jūsu pienesums un ko jūs no mums gaidāt, nu kā jau rakstu iesniegumā, tāda arī jūs. Tad, kad jūs būsiet, kad jums būs statūti. Tāpēc mums ir formāti, var nosūtīt formāti. Nē, nu tas mums ir, tas viņi to, viņi ir iesnieguši, to šito. Tas man ir. Tas man ir. Bet te biedri teica, ka grib, lai viņu uzrakstu nu, kādu viņu centienu mērķi un tam līdzīgi. Tāpēc es tā saku. Ir valdes sastāvs, viss ar visiem kontaktiem. Ir reģistrācijas apliecība. Nu, tas ir reģistrācijas. Es teiktu, ka iestāties sabiedrībā. Nē, iesniegumu tādu. Nu, tik, ka jūs gribat iestāties. Es gudīgi sakot, uzskatu, ka šitā ir neadekvāta reakcija, jo jūs vispār pirmām kārtām neuzrakstījāt man epastājus, vispār prasīju, kādus jautājumus jūs gribat izskatīt. Es vispār pat nezināju, ka jums vajag reģistrētus, sazīmējot. Jūs man paši šajā satūtas. Viņi pirmām kārtām atrodas mājaslapā, otrām kārtām es viņus atnesu, jā. Jūs nenoformulējāt, ka mums vajag atnest sazīmogotus statūtus, jā? Nē, jūs lūdzu neņemiet jaunā. Otrām kārtām. Kad šīs ir tas ļoti jaukais ziemeļblāzmas salidojums, nes kaut kāds savs koncepts, un ja tas tagad vēl atainot, tas ir tikai tādēļ, jā? Un vienkārši līdz nākošai valdes sēdei visi ar visu būs iepazinušies, visi būs sapratuši, jūs arī esat paskaidrojis, ka, nu... Tādas lietas vairs nenotiks un savukārt jūs nāksiet ar savu pozitīvo pienesumu, jā, ar jaunām uzvarām saistībā ar skolas dibināšanu, tā tālāk. Tas ir tas svarīgākais, jā. Mums nav priekšsēdētājs.
A kā tad jums ir? Mēs pārstāvam... Tikai valde? Latviešu biedrība var pārstāvēt divi valdes locekļi. Tāpēc, ka mums... Mēs izlasīsim vēl statūtu pamatīgi. Tāpēc, ka mums nav izdevies sasaukt pilnu statūtu, jo neveiksmīgi ir tas, ka tur ir rakstīts, ka šajos statūtos ir rakstīts 38. Gada, kas ir pilnīgi nepiemērota īstenībā patreizējā situācija, ka jābūt vismaz 65 biedriem. Biedrībā, ja? Lai varētu pilsapulce būtu sasaukta, ir jābūt atnākušiem vismaz 45 biedriem. Un tas mums pilnīgi neiespējami šobrīd, ja? Un mēs vispār nevaram sasaukt to pilsapulce. Un tā mēs vienkārši nemamies valdes locekļu starpā šobrīd, un statūtus mēs arī nevaram izmainīt. Tāpēc, ka statūts ir izmainīgi vienīgi pilsapulce. Un tā mēs tagad... Statūts jau jāpriedot visu. Labi, es saprotu, statūts vajag nevis izrakātus, bet nokopēts no tā eksemplāra, kas ir apstiprināts uzņēmuma reģistrā. Jā. Šos pašreizējos. Pašreizējos, kas jums ir spēkā, kas ir apstiprināts uzņēmuma reģistrā. Ja? Un ja jums ir izmaiņas statūtos, jūs atkal nākamos nokopējat un atnest un iedot. Tā tā kārtība. Ja? Mums ir neinteresē tas, ko jūs... Mēs neesam pārliecināti, ka vai tie ir, nav riktīgi. To nav redzētas, tu vienkārši jūs... Jā, bet es vienkārši gribētu no mūsu puses to palūkt, jūs citreiz precīzi noformulēt savus prasības, ja? Un rakstīt. Jā. Jūs nevienā e-pastā neesat atrakstīt, ka mums ir jātās atzīmot. Statūtis, kā dokuments ir tas dokuments, kas ir apstiprināts uzņēmuma reģistrā. Es strādāju septiņās organizācijās, man neviens nekad nav šitā figājis un neusticējies manam vārdam, kā es šodien tiešu šeit. Tā jau Mūte teica, tas fonds ir salidojums, kurā var radās ļoti negatīvs viedoklis par biedrību. Bet vispār fonds arī ir tas, ka šobrīd šī sapulce arī veido ļoti negatīvu viedokli par savienību. Jo īstenībā jums vajadzēja izskatīt šodien salidojumu un to izvērtēt, nevis tikai uzbrukt mums. Ja? Jo pats salidojums, jūs, protams, kā organizētāji esat ļoti priecīgi un jums visiem viss patīk, ja? Bet tajā arī bija ļoti būtisks problēmas pašā salidojuma organizācijā. Viņu vajadzētu izvērtēt, lai tas neatkārtojas nākošā salidojumā. Ja? Jo tas pats svarīgākais salidojuma, moments ir, ka mēs latviešu biedrības varam satikties, ja? Un strādāt latviešu labāk. Ziniet, ir tāda un situācija... Es tikai pabeigšu. Es varbūt pārtraukšu. Tā nebija konference, tas bija salidojums. Un tās arī divas dažādas vietas. Biedrība, tad, kad viņa uzņem pie sevis pārējos biedrības biedrus, tā ir viņas kompetence, kā viņš šo salidojumu organizē. Un tas ir tikai sabiedriskais darbs. Ļoti uzteicams sabiedriskais darbs, ka cilvēki savā brīvajā laikā dara to, un mēs par to esam priecīgi, kad mēs varam nokļūt interesantā vietā, redzēt interesantus cilvēkus, debatēt, diskutēt un pateikties cilvēkiem, kas to organizē. Tas ir milzīgs, milzīgs darbs, sastāvoši no tūkstošu sīkumiem, ar ko katra biedrība tiek galā, un mēs patiešām nekādus formātus salidojumiem nekad. Jūs neizvērtējat viņus, ja? Jūs tu tikai darat, kā gribat, ja? Jūs nedodat visām biedrībām pavērstu. Salidojums no salidojuma atšķirās, ja? Un katrā ziņā tā, kā to noorganizēs katra biedrība, vai Ventspilī, vai tikko Ogrēbī, vai Ziemeļblāzmā, nākošais salidojums plus Jūrmalā, tā ir tās biedrības kompetences, kas to organizē. Un jūs nelūdzat izvērtēt, jo parasti visos profesionālos pasūkumos piedod anketu. Mēs pasakāmies paldies šiem cilvēkiem par šo pasākumu, ko mēs varam kā mēs viņu varam uzlabot. Jo mēs viņu nefinansējam, es nezinu, kaut kādos projektos esam piedalījušies, kur mums jādod šīs te atskaites un novērtējums. Lūdzu? Saviem 5 minūtēm dod informāciju. Saviem biedriem dar dot informāciju, ne jau viss. Nu, informāciju. Un tā tālāk, vai lēmumu, vai kas, nav par šo saietu, nav nekur tiešām, tad man jāpiekrīt, nav ne mūsu mājaslapā. Ne tādas informācijas nav. Informācija, ka notiks salīdzinājums, un viss. Bet tiešām kādā un bijis kaut kāda informācija par notikušu. Jā, ka bija. To vajadzētu. Jā, nevis varbūt...
izvērtējums, ka tur ir kļūdas vai tur ir kļūdas. Vienā brīdī mēs panāksim to, ka nākamā biedrība vairs negribēs organizēt. Kāpēc man ir uzlikti kaut kādi kritēriji, kaut kādas lietas, ja piedodiet? Piedodiet, tas nav biedrībai, tas, kas organizē, tas ir savienības jautājums. Ir savienības mājaslaba. Un savienības jautājums ir savienības mājaslaba. Mēs runājam. Un nu, mājaslapu tur vēl nav kārtība, tur nav būt iespējas. Ir kurā gadījumā es tikai gribēju vienu lietu pabeigt, ko es nepaspēju pabeigt. Tas ir tas, ka tas tomēr ir pats galvenais citām savienības biedrībām satikties un pastāstīt vienai par otru. Un tas, kas bija bēdīgi šeit, bija, ka tad, kad tas beidzot notika, tad visi jau bija noguruši un nebija vairs tās enerģijas, jā, lai cilvēki varētu produktīvi viens par otru katrs par sev pastāstīt un arī izveidot saites viens ar otru. Jo bija šī pirmā daļa ļoti koša un skaista, bet viņa aizņēma, protams, arī cilvēki ir gados, un visi jau bija ļoti noguruši jau veidā. Par to mēs arī runājam, ka pirmā daļa pilnīgi izpumpēja, kuru salidojumu satikšanās prieku par šo negāciju, kas mums bija. Mēs katrā salidojumā to darām, mēs katrā salidojumā apmainājamies ar jaunāku informāciju un ceļām, kas notiek, bet savukārt, nu, šī salidojuma atmosfēra, pateicoties dažiem cilvēkiem, bija īpaša. Neskatoties uz to, ka tas bija fantastiski, ka pie mums viesojās izglītības ministri, ja, ka mēs dzirdējām vienu otru lekciju, kas tevi padara bagātāk, un tu vari braukt mājās, stāstīt, domāt un runāt, tas viss ir noticis, bet tā nekā tu atbrauc mājās un tu stāsti, zini, ziepes bija tādāk, nu tu neatceries labo, ja? Tu atceries, ka tu esi dabūjis tik negatīvas emocijas. Nu, diezgan bija. Nu, kā būs vēlam to uzsvēru. Šajā ziņā varbūt es vienu vārdu gribu jums teikt. Tas ir process. Jūs ienākat mūsu savienībā, uzņemts ir, varbūt teikt, kaut kādas neskaidrības. Tas viss ir process. Un pieiet arī tam. Tīri tā, kā saka, ar mieru un ar sapratni. Un es domāju, ka ļoti pareizi jūsu doma ir, lai satikties, vairāk satikties. Jo, diemžēl, mēs ne tikai sabiedrībā vispār, bet arī latviešu biedrību vidū mums trūks dialogu. Trūks dialogu. Un to vajag. Tā kā es domāju, ka ļoti labi jāorganizēt. Nu, pārums, satikties un tā tālāk. Un noskaidrosies visi jautājumi un visās un nogodināsies. Un viss būs kā tīk. Jā. Pasmūsos ir teicis, ka valde ir biedrības, ir teicis, valdes priekšsēdētājs ir biedrības priekšnieks. Tas arī jums ir priekšsēdētājs. Mēs neesam izvēlējuši. Viņš nav izvēlēts, jo priekšsēdētājs ar savām lietām visām kā organizācijas sabiedrības. Un tad sāksim pie kārtības visu pārējiem. Ko tev gribu teikt, kad, ko jūs tagad pateicāt? Es tā nesapratu. Nē, vienkārši, lai jūsu dzīve rīt saskaņā ar statūtiem un statūti rīt vada jūsu dzīvi. Tā, ka tas notiek katrā no mūsu organizācijām. Un tikai to vairāk neko. Jums ir priekšsētājs, nav priekšsētājs, valde, sapulce, kas tās lietas. Mums nav jāiedziļinās, tā ir jūsu lietu kārtība, kā teica man dzīvot. Un viss vairāk absolūti. Iedot mūsu LDS statūti. Iedot rokā nav. Un tad ir jāpārstūta. Jā, viņi ir tikai apstiprināti arī darba atpakaļ absolūti. Svaigi statūti. Un izdējot no Latviju biedrības savienības statūti, tad arī, piemēr, atbilstoši biedrības savus statūtus un jāmā, ko viņi var darīt. Kuprinot šo darbu. Tā, nu, principā statūti jāpārstrādā. Tā vakara nekur. Tad jābūt apstiprinātiem uzņēmu reģistrā, viss. Un kopīnēs, nevis izvilku. Vai man spēdās, ka tie ir tie statūti, kas ir apstiprināti. Mums tas ir ļoti stingri visām biedrībām. Nē, bet es jau šeit sapratu, ka arī tas nepietiks. Jūs jau teicāt, ka mums pa priekšu vajag priekšsēdētā ievēlēt, kas mums ir aizvēlēt. Nē, ja jūs esat apstiprināts ar dzīvē, jūs esat apstiprināts, ja jums nav priekšsēdētā. Kas parasti ir dokuments?
Es atvainojos, nu, viņi jau reiz paskaidroju, mums viss ir apstiprināts uzņēmumu reģistrā. Nu, tad viss, tad dodiet uzņēmumu reģistrā. Uzņēmumu reģistrā. Mums vienkārši nav, mēs neesam tikuši līdz, līdz 45 biedru pilnsapulcē, mums paies laiks, kamēr būs priekšsēdētājs. Tad ir sakārtotas tās iekšējās lietas, kad jūs varat mums atnest oficiāli pareizes dokumentus, kas ir apstiprināts uzņēmuma reģistrā. Mēs pagaidām, tad priekšlikums ir atcelt iepriekšējās valdes sēdes lēmumu. Un sakārtojiet tās lietas, lai mums... Tas ir vienīgais iegams, kāpēc jūs mums tagad iznādējāt? Tas ir ļoti svarīgs iegams. Jūs neesat palūguši mums to. Jūs neesat mēs tās vērsušies pie mums, lai mēs esam palūguši statūts. Jūs jā, bet jūs neprasījāt, lai mēs atnēst apreģistrētu statūtu. Statūts, jūs var uzrakstīt, ja kurā brīdī tāds un iedot. Jūs neesat prasījuši apstiprināt. Nē, nākošajā valdes sēdē lūdzu visu sakārtosim un šodien patiešām... Bet jūs nevarat pieprasīt, ka šodien pieņem tādu lēmumu, kuru jūs neesat man palūguši atnest. Nu, bet jūs statūtos ir iestrierastīts, ka jūs pārstāv priekšnieks valdes priekšsēdētājs un vietnieks. Nē, tur ir rakstīts arī, ka pārstāv divu valdes locekļus. Nu, bet priekšnieks un vietnieks ir jābūt. Jūs esat stādījis priekšā mums divu valdes locekļus. Jā, lūdzu. Jānis Galmēns. Pārstāvnieks ir bieži, ir trešais kungs. Jauns, kas iesaistījies šajās procesos. Jā, tā ir svārši. Es domāju, Ares. Paklausīties, tas nav dzīvības un nāves jautājums, vienkārši sakārtām tās. Nu, tā ir prāk, ka ir izgājušas cauri visas biedrības, ja šakārt jau sarenajā debesēs. Un vēl balsts priekšsēdētājs. Vai viņa krumbūtnes laikā viņa ietieks, un tā ir pilnvarotās personas. Tikai krumbūtnes laikā. Nu, bet krumbūtnes laika, laiks ir ieņemts. Nu, diem, mums ir tik daudz jautājumu. Mēs esam ar sabiedrisko organizāciju, kas sanāk kopā savu prieku pēc lielā mērā, kā Gunda jau teica. Nu, tādēļ mums kašķēties. Nu, ja kurā brīdī, kad jums ir... Tā, tad jūs to darat? Mēs sakārtojiet tā, lai mēs saprotam. Ne, bet jūs varējāt atrastīt tā, lai es saprotu, ko man atrast jums. Jūs jau to neizdarījāt. Jūs ir atrast statūt. Ja nav statūt, ja nav apstiprināti statūt. Ja ir apstiprināti, tur ir viens teikums nomainīt, ko notāri pati palūdza mums uzņēmuma reģistra notāri. Palūdza statūtos izmainīt to teikumu, un mēs viņu izmainījām. Mēs to neredzam. Tas ir vislikāt. Ja kurā gadījumā, ja jūs tagad iztaisīsiet mūsu izslēgšanu šodien, ja? Tā nav izslēgšana. Jūs palaikojaties uz, uz tekstu, ko mēs jums vispār neesam no jums saņēmuši. Pēc mēneša vienkārši iemūties ar dokumentu un viss strādā uz priekšu. Mēs tiešām pirmo reizi mūžā kopš mēs darbojamies. Neko, ka jūs mūs atcēlāt mūsu uzņemšanu. Neko nestāstiet. Vienkārši sakārtojiet lietas, atnāciet uz nākamo valdes sēdi, viss no un strādājam uz priekšu. Viss. Tad jūs neatceļat? Mēs atceļam iepriekšējo lēmumu, mēs atceļam. Uz kādu pamatu jūs varat noformulēt lūdzu? Lai iesniegt? Nē, nē, nu, bet jūs neesat iesniegt visu dokumentu. Jūs neesat palūkuši apgrāmatot dokumentus iesniegt. Nu, bet kādus tad iesniegt dokumentus, ja jūs prasat statūtus? Kādi tad vēl ir dokumentus? Mēs esam iesnieguši statūtus, un tas ir tieši tas, ko uzņēmuma reģistrs ir apstiprinājis. Tas ir statūtu projekts viņu. Es vienkārši nepaņēmu tos, kuri ir apstiprināti. Nu, tad apmeriet tos, kas ir apstiprināti, un visu, kādas rokeļas te nav. Tāpēc, ja jūs tagad vienkārši mums atceļat uzņemšanu uz tādu pamatu, tad šī... Līdz nākošai reizē, nu tas taču nav dzēme nesāks griezties pretē. Vienkārši oktobrī atnāciet ar tiem dokumentiem un strādājam tālāk. Šitas ir vienkārši no nepieņemam. Nu, redziet, kā jūs mūs apvainojat šobrīd? No lietām. Es jau jūs neizslēdzu no savienības. Jūs mūs šobrīd esat izslēdzi. Mēs neizslēdzam, mēs atceļam. Nu, tas jau ir tas pats.
Un jūs atnāksiet, nākošajā reizē, var teikt, varat jebkurā brīdī, kad pastāv arī kontrolējas revizijas komisija. Tie ir notarbības, kā jūs iebildumi, ka mēs jums pastāv pēc nākamā. Mēs neredzam, ka viņi ir apstiprināti. Es varu rītā jums, vai šovakar aizdūt, bet mēs nenāksim kopā rītā, mēs esam sabraukuši. Jūs vienkārši parādat man neusticību, jo tas ir pilnīgi nepieņēmami. Ja es jums 15 reizes saku un mēs šeit apliecinām, ka viņi ir uzņēmuma reģistrā apstiprināti. Varbūt atliekam šo jautājumu šodien vispār. Atnāks jaunie dokumenti, atnāks jaunas lietas, pēc mēneša ir valdes sēde. Cerams, ka Latviešu rīdu biedrībā jums. Jā, jā. Tā labi, tikai to sarakstīt, ka pārjumā pārbiedrēt manā. Viens jautājums. Jā. Salīdzinoši, mēs izmainījām statūtus pēdējā sapulcē mums divas reizes uzņēma reģistrs, pateic, ziniet, tur nav tā un tur nav tā. Tas taču nenozīmē, ka mēs esam izmesti no uzņēma reģistra sarakstu. Mēs vienkārši izlabojam un iesniedzam un atkal dzīvojam tālāk. Tāpat arī ar jums. Izlabojiet šo te, atnesiet uzņēma reģistru un visu un dzīvojiet tālāk. Nu, runa par to sarakstu. Jūs taisties mūs izslēgt tagad mūsu avienības tikai tāpēc, ka jūs paši neesat mums pateikuši. Ka mums jāatnes reģistratūras zīmogotie statūti. Kāda tad vēl ir statūti? Vienkārši statūti. Mums tāda valdes lēmuma izskatās. Tie ir tie paši statūti, ko mēs atrastām, ir tie paši, ko tas pats teksts, kas ir reģistratūras. Bet tad mēs gribam apstiprināt, ka tas ir tiešām... Nu, bet tad lūdzu arī noformulējiet citreiz, ka jūs rakstat. Ir lietas, kas paši, kas ir saprotams, kā jānoformulē dokumenti, Un tam ir jābūt, tur jau vairs nav ko speciāli atgādināt. Nu, es jums pasaku vēlreiz, man ir 8 organizācijas startautiskas, nekad man nav prasējis neviens atskriet ar sareģistrētiem dokumentiem, ir pastāv uzticība. Ja? Jā, un kad es atnāku pie saviem tautiešiem un izjūtu visdziļāko neuzticību, es esmu šokā. Jūs, diemžēl, salagojums radīja šādas. Es neesmu neko smirktajā salagojumā personīgi izdarījusi. Ja? Un es nesaprotu, kā jūs... Jūs jau tā personīgi nestājaties biedrībā, stājas jūsu biedrība, Latviešu biedrība, un tur, ka Latviešu biedrības pārstāja cielās augšā cilvēki un runājat lietas, par kurām mums gribējās ielīdz zemē. Nu. Man bija jautājums, sakiet mums, kāds ir jūs attiecības ar Rīgas Latviešu biedrību, jeb māmuļu? Rīgas? Nekādas? Nav nekādu... Bet mums ir tādas ziņas piedodiet, kas nerada labu auru ziņas, ka jūs vispār nelaiž iekšā māmuļā. Ko jūs varat teikt? Tu regulāri uzturos. Tiešām, jā. Nu, varbūt, ziniet, ka tur īstenībā bija tā, ka, ja tāda ir runa, tad tas varētu būt jautājums par Ilmāru Drūli, kurš bija Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs 93. Gadā. Mēs atceramies, kā viņš televīzijā bija rādīts, kā viņš ar dūrēm vīsties pagājis. Jā, mēs zinām viņu. Kad Omonu spēki atnāka 93. Gadi februārī un izmeta viņu sārā no turienes un konfiscēja 10 000 galerijas artefaktus, notika ļoti spēcīgs latviešu patriotu. Iedošana Druļa kungs, ļoti spēcīgs patriots. Es pareizi sagatu. Tur bija veseli, visi tā viņu valdi un visi viņu ar militāru vienību, Godmanis viņus izmeta ārā no Rīgas Latviešu biedrības ar Omonu spēkiem. Ja? Un tas bija tad taisni, kad sākās visu ārzemju banku un centrālbankas privatizācija. Ja? Tas ir tieši, tur ir ļoti nopietni procesi. Ja šitā ir vienkārši latviešu pensionāru dabas skatu biedrība, Tā ir cita lieta, bet mēs runājam par latviešu biedrību, kur ir spējīgi strādāt ar ANO statūtiem. Ja? Lai izveidotu latviešu tautai resursu atgūšanu. Tur nav tikai, mēs jauki pasēdēsim, paskatīsimies, kā ozoli jūtās
Te jāstās kā latviešu tauta jūtās. Ja? Un šie cilvēki ir mēģinājuši strādāt. Viņiem tas nav izdevies. Bet tas, ka paši latvieši šī gadījumā jūs par viņiem iegājaties arī ļoti bēdīgi. Ja? Jo viņi tomēr cilvēki ir cīnījušies, mēģinājuši kaut kā saviem bērniem to zemi noturēt. Ja? Un ja šitā ir latviešu biedrības savienība, kurā tiešām visi latvieši būs pārstāvēti, būtu lieliski. Bet ja tikai tie, kas skaisti uzvedās un pieklājīgi runā, tad tas ir kaut kas cits. Un daudz strādā, kundi, daudz strādā. Bet kādu spēku labā, tas ir jautājums, to mēs neesam noskaidrojuši vēl. Kādu spēku labā? Nu, bet tieši tā. Nu, ziniet, nesāciet lūdzu. Bet, jūs baidāties no parametriem, bet parametri ir jāsakārto. Parametri ir jāsakārto zināšanas. Kādus spēkus mēs darojam ar savu darbu? Jūs stājaties mūsu organizācijā, un jūs uzreiz gribat ieviest visus, pārveidot visu, kas mums ir, ieviest savus kaut kādus. Tas arī tā, nu, diezgan nekorekts no jūsu puses šobrīd. Mūsu organizācija ir ļoti, ļoti sen darbojas. Ja ir 19. Saldojums, tad viņi darbojas 20 gadus un vairāk. Ļoti jauki. Paldies! Jūs teicat vienie, ne? Jā, mēs tūlīt beidzam. Tā ir pagaidī darbs, vēl labāk. Mums labas iekšējas lietas mazliet. Labi, paldies. Vai kafiju var uztaisīt? Ā, labi, kafiju. Jā. Man ir viens jautājums tāds būtības, tad tie notikumi norisinās pirms 20 gadiem. 93. gada februārī. Pa šiem 20 gadiem jūs neesat mēģinājuši rast kopēju valodu Rīgas latviešu biedrību. Jā, protams, mums ir ļoti, ļoti harmoniska komunikācija. Nu, bet... Visādā ziņā šai valdei, kura latviešu biedrībā ir... Uz patreizējā jā, valde, ja, nav pilnīgi tāda problēma ar Rīgas latviešu biedrību. Problēma ar Rīgas latviešu biedrību ir drūlim, ja? Un drūlis nav latviešu biedrības valdē. Lai arī Rīgas latviešu biedrību saka citādā. Viņš ir mūsu biedrs, jā. Bet, ja tagad iznāk tā, ka mums vajag jūs konfrontēt ar Rīgas latviešu biedrību. Kāpēc? Jo, redziet, jūs sakiet vienu un viņi saka citu pavisam. Sakiet, kam lai mēs ticam? Mēs jūs pazīstam otro reizi, tikai jūs esat uz mūsu valdes sēdi. Tāpēc, redziet, tā jūsu biedrībai, diemžēl, nāk līdzi nepatīkama aura. Un dūmi nav bez uguns. Un tāpēc mēs esam piesardzīgi un prasām jums formālas lietas, kas ir visām biedrībām saprotams. Mēs esam visi gandrīz pa savām biedrībām gājuši uz reģistru un darījuši to, kas mums tiek likts darīt. Un tas ir pats par sevi saprotams, un mēs pie tā pieturēsimies. Bet kāpēc tagad ir tā, ka jūs sakāt vienu, bet Rīgas latviešu biedrība saka kaut ko citu? Protams, es nevaru pierādīt, ko ir Rīgas latviešu biedrība teikusi. Man nav ieraksta, ja? Bet es saku, mums tad vajadzētu jūs konfrontēt, lai mēs noskaidrotu patiesību. Ka jūs izveidojiet darbu grupu, izveidojiet darbu grupu un izmeklējiet šo procesu, mēs būsim ļoti pateicīgi. Jo visbēdīgākais jau ir, ka nekas netiek izmeklēts līdz galam. Nu, mēs neesam iestādi, kas izmeklēs tās lietas. Mums vienkārši ir jārēķinās, ar ko mēs sadarbojamies, ar ko mēs nesadarbojamies. Kurai organizācijai jau ir gadiem zināmas tradīcijas un darba stils, mēs, protams, ar tiem draudzējamies, kurus mēs vēl nepazīstam, jābēdz būt sāls kopā, lai pazītu, lai iepazītu, jūs piekatīsiet tautas grupību. Tā kā pašreiz mēs esam piesardzīgi pret jūsu biedrību, ņemot vērā, ka jūsu biedrībā ir tādi cilvēki kā drūlis, piemēram. Piedodiet, nu, es esmu tik vecs cilvēks, es atceros tos laikus, ja, un man nevienreiz vien ir nācies sastapties ar drūļa kunga, nezinu, kā teikt, izlēcieniem. Viena reize bija, nezinu, vai jūs jaunzem kungs bijāt, kad viņš uzstājās Lielvārdas salidojumā. Varbūt atcerties, neatcerties. Nu jā, nu šā vai tā, ir tādi fakti, kas liek mums būt piesardzīgiem. Tas ir viss. Prasības nebija nekādas nepamatotas. Tikai oficiāli papīri, jo tagad, nu, nenotiek tā, ka var tikai uz goda vārda. Es varbūt ar jaunzem kungu varu uz goda vārda kaut ko sarunāt. Personīgi, jā, nevis biedrību līmenī, bet, teiksim, ar cilvēkiem, kurus es nepazīstu, es nevaru tālu. Es tikai atvainojos, ka konsekventi jūs vienbalsīgi mūs uzņēmāt, ja? Un tas ir fakts.
Nu, un, un var kļūdīties, var kļūdīties, un nezinājām daudz ko. Un, ja jūs esat tikai pieklājīgo latviešu biedrību, kuriem ļoti patīk viss, kas notiek, un kuri vispār nav spējīgi analizēt un, un strādāt, analizēt, analīzēt. Ja jūs vēl tādu mēs... zināsiet, mēs arī nākamajā sēdē vairs ar jums nerunāsim, mēs, to liekas. Mēs tad mēs arī nekavējam laiku ar jums. Es vienkārši godīgi pasaku, jo. Tāpēc, ka šis tas ir necilvēks. Es vienkārši jūtos, kā es atnāku uz KGB. Es jums godīgi pasaku, jūs neprotat strādāt latviskā dzīves ziņā. Šis ir KGB stils. Varbūt jums vajag pārdomāt, vai jums vajag pievienoties Latvijas biedrības savienībai. Patiešām to padomājiet. Nē, jā, kā, mums vajag pārdomāt, jo pievienoties. Nē, nevienot. Nē. Miljonas latviešu ir izrāvusi. Mums ir tikai ārzemju bankas, kurās mēs lietojam paušu naudu, ja? Bet jūs neinteresēt pat izvērtēt savu salietojumu, jūs tikai uzbrūkat cilvēkiem, kuri ar sirdi un dvēseli nāk un strādāt. Nē, tas ir tiešām, cilvēlētā ir taisnība, varbūt tiešām jums nav visā vietas tagad biedrībā. Tā cilvēki bija neatbilst tiem mērķiem, ko jūs izvirzētu savējā un līdz ar to nevarat saskatīt ar mūsu mērķiem vai kā. Es arī tā jūtu. Nu jā, jūs pirmā reizē teicāt, ka jūs gribat ieviest tādu, zinām, akadēmisku stilu. Darbībā, jā, varbūt jūs esat ar savu izglītības līmeni, valodu zināšanām daudz tālāk, augstākā plauktā stāvot nekā varbūt mēs daudz no šīm biedrībām. Un tad varbūt arī jums tas mūsu līmenis nav pieņemums, varbūt. Acim redzot, jo es jums pateikšu godīgi, es nākot uz šo sapulci, jūtos, kā es nāku uz KGB. Es tur vairs bijis, nezinu kā. Tāpēc, ka tas nav normāli, ka es rakstu vēstules un lūdzu paskaidrot, ko jūs vēlaties runāt, neviens nepaskaidro neko. Nē, tas neesmu saņēmis nekādus. Ja kurā gadījumā to varēja arī citi paskaidrot, jā? Ja jums bija tādas sāpes un tādas mokas, kuras jūs šeit raksturojat, jā? Un stāstīt, kad mēs neesam uzņemti, jūs te mēģināt pateikt, kad ir vajadzīgi kaut kādi statūti, lai uzņemti, jūs visi vienbalstīgi mūs uzņēmāt. Un ja jūs vienkārši tagad uz tā, ka mēs neatnesām statūtu formu, kādu jūs paši nepaprasēt mūs tie atceļat. Jāpaliek katram pie saviem principiem. Tad paldies par to pašu. Paldies. Un vēlam jums veiksmes jūsu darbā. Vai tad valdi lēmumi ir pirms? Šitas nav latviskā dzīves ziņā notiekošs. Ierosinājums pagaidām Latvijas biedrību iezvietīt kā kandidātu uz Latvijas biedrību sārības kandidātu. Mums tāda nav. Statūtos man paredzētu kandidātu. Labi, mums statūtos paredzēs. Mērķinskons teic lēmumu. Jā. Nav vajadzījums. Kas ir par to, lai tik atsāk ieteikumās lēmumus? Jūs pati to atzināt arī, tātad nekašķiet mēs tālāk. Bet jūs noformulējat precīzi. Nekašķiet mēs tālāk divu dzienījām cilvēku, klātbūt ar saimnes deputātu un trīzvaiņu ordeņu kavalieru priekšā. Nediskritējiet jums savu biedrības, ne jūs savējo, ne mēs savējo. Šķirsimies ar godu. Mēs varam sadarboties dažādās jomās, kā visas latviešu biedrības, bet sakārtojot dokumentus atnākat, tad runāsim par to. Ja jūs uzskatāt, ka jūs varat dot pienesumu mums, un mēs varam dot pienesumu jums, bez mākslīgi preci un radīšanas. Jo jūs jau tagad nākat ar pārvedumiem, mēs strādājam vairāk kā 20 gadus, mums ir savas tradīcijas, mums ir savi mērķi, savi uzstādījumi, mēs esam jau izdiskutējuši, ko mēs varam, ko mēs nevaram, kādās lietās mēs iesaistāmies, kādās mēs neiesaistāmies un kādā formā mēs to darām. Jūs nākat ar pārmetumiem, ka mēs to darām tā. Tad tās ir mums, mēs tā darām. Jūs varat darīt tā, kā jūs darāt. Mums nepatīk, kā jūs darījāt salidojumā. Viss. Tas, kas ir par to, lai atceltu, mēs nenobalstojām.
atcelt līdz juridiski leģitīmu dokumentu iesniegšanai. Jūs varat palīdz pakalpot un turpināt piedalīties šeit, protams. Jūs redzējāt, kāds ir jūsu redzējums, kas iepazīties ar biedrības redzējumu, kas ir jūsu mērķis. Nē, mēs par to nerunāsim, mēs ir cita darba kārtība. Ciemos ir Ordeņa brālības kalvi priekšsēdētājs. Jā, jā. Jā, jā. Nesaprotu piecas. Mums pirmie reizi šajos. Kā ir tāds? Viņš jau tam nav būs, tikai kafijas krūzīs. Jā, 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 es iedrošu to kārtu, jā. Tātad Jūdis Gricis. Latvijas Ordeņa brālības priekšsēdētājs, jā. Jūnās. Latvijas biedrības savienība ir ieteikusi divus cilvēkus ordeņa saņemšanai, viņi arī ir saņēmuši. Jā. Tā mēs arī esam savu pienesu un pēlis jums. Un mēs Latvijas Ordeņa brālības. Paldies. Tā. Piedošanu, kad es atšauju jūsu laiku svarīgām darbībām, bet nu, īsumā vēsturis, kas ir biedrība Latvijas ordeņa brālība. Tad, kad atjaunoju 1994. Gadā trīsvaigas ordeņu, tad arī ordeņa kapitāls piešķīja tikai trīsdāžu ordeņas un trīsdāžu ordeņa locīja. Jānis Graudons akadēmiķis tātad aicināja izveidot Latvijas ordeņa brālību, tātad tie cilvēki, kuri par īpašiem nopelniem Latvijas valsts labā, ir saņēmuši šo augstāko apbalvojumu. Nu, diemžēl, tātad Jānis Graudons vairs nav mūsu vidū akadēmiķis, viņš nu, mums aizgāja mūžībā 2004. Gadā, bet šī 2004. Gada pagrieziena punkts ir tas, kad valsts pieņēma, tātad prezidents kanclere pieņēma lēmumu, tātad atjaunot vēl viesturu, ordeņu un kā godzīmi, un arī atzinies krustu ordeņu un godzīmes. Un līdz ar to, tātad 2004. Gadā, tātad mēs pārveidojām trīsdāžu ordeņu brālību par biedrību Latvijas ordeņu brālību. Tad ir laikā, tātad pēc Jāņa Graudoņa vēl vienu gadu Latvijas ordeņu brālību vadīja Laķis, ja, bet viņš arī ļoti īsi un aizgāja ja, mūžībā. Un tad ilgu laiku līdz 2011. Gadam vadīja Juris Karlsons, ja, augstākās padomes deputāts, kas balsoja par Latvijas valsts neatkarību, un arī tātad viņiem ir deputāta klubs, un viņš arī vada šo augstākās padomes deputāta klubu. Un tas klubs atrodas Saeimas mājās. Nu, bet arī viņš lūdza, tātad, ka viņam ir pa grūti, ja. Tātad izvēlējās mani, Latvijas ordeņa brālības biedru, un ievēlēja mani par Latvijas ordeņa brālības domas priekšsēdētājiem, un arī pēc gada arī par Latvijas ordeņa brālības valdes priekšsēdētāju. Valdē mums ir 13 cilvēku un domēja 37. Valdē bez SS priekšsēdētājs, tātad līdzpriekšsēdētājs ir Valdemārs dziedātājs. Un valdes priekšsēdētāja vietniece Anastāsija Neretniece. Tātad Valdemārs dziedātājs ir Jūrmalnieks, Anastāsija Neretniece ir no Lielvārds. Bez tam domas priekšsēdētāja vietnieks ir Osvalds Štrauss, arī jūrmalnieks, jā, tas, kas ir, tātad, viņš ir pazīstams gan kā
dziesmu svētku deju virsvadītājs, ja, kā arī mūsu būtu dāskopības vidusskolā. Viņš ilgu laiku mācīja priekšmetu bitenieks, viņš apmācīja bitenieks, ja. Nezinu, kā to profesiju sauc, ja, un jau projām viņš ir šogad arī savāc ļoti labu ražu. Viņam kaut kur tukumu novadā, tā biša saime ir. Viņš gan sūdzies, ka ziemā viņi iznīcināja lapsas, bet atkal vasarā atkal lapsenis metās visu. Bet šogad galu galā rezultātā nu, tā lai bites atkal deva ražu. Kopš 1999. Gada mums ir notikuši 16 salidojumi. Tad ar šie salidojumi notiek ir gadus, un katru salidojumu tātad, organizē dažādas pašvaldības. Nu, es būdams par Latvijas ordeņu valdības priekšsēdētāju esmu organizējis 3 salidojumus. Pirmais tātad salidojums 14. Ventspilī, 15. Salidojums Dobelē. Un 16. Salidojums šogad Talsos. Nu, tā ir tāda vienīgā salidojums, tas ir viens no veidiem, katru aicināt, gan ar mūsu Latvijas ordeņu valdības biedru, gan arī viņu ģimenes locekļus būt kopā un sajust to, ka mēs vēl esam vajadzīgi mūsu valstī. Jo vidējais vecums mūsu ordeņu brālības biedriem ir 76,4 gadi. Jā. Tātad šobrīd mums ir 320 biedri, un tie 320 biedri apmēram kopš gada garumā, nu aptuveni, viņi tā arī turās. Tātad kaut kur pārpa 10 cilvēku aiziet mūžībā, un kaut kur apmēram 10, vairāk pa 10 mēs atkal pieņemam biedros. Jā. Tātad mums ir statūti, kur ir apstiprināti, jau kopš, tātad bija trīsdaļķa ordeņa statūti, tagad ir Latvijas ordeņa brālības statūti, un pēdējais statūti mums izmaiņas bija ienesas par to, kad mēs vēlējāmies tātad tikt klāt pie šiem projektiem, pie struktūra fondiem. Un par cik mums nebija to tā frāze, tad mēs esam iestrādājuši, ka mēs arī varam strādāt ar to, bet diemžēl ir tā, ka tā kā ir, jo visi īpašie cilvēki, viņi katrs ir ļoti zinoši savā profesijā, bet nu šeit mērķis mums būtu tā, lai mēs vairāk palīdzētu mūsu Latvijas ordeņu brālības biedriem, jo mūsu Latvijas valsts likums nekādas īpašas noteikumus, ja bija īpašas statūti šiem cilvēkiem, kuri ir saņēmuši Latvijas valsts augstāko apbalvojumu nav. Tāpēc mums ir šī ordeņu brālība biedrība, ja, kur mēs tātad cenšamies palīdzēt mūsu līdzbiedriem, jo ir tādi biedri, kur diemžēl jau vairs nevar kustēties, kur jau ir uz ratiņiem, ir tāda biedra, kuri vēl strādā un ļoti aktīvi ir. Nu, un tā tad ir arī biedra, kuri gaida, ka mēs kaut ko aicināsim un organizēsim. Un pagājušajā gadā mums izdevās tātad caur mūsu Latvijas Republikas Saeimu saņemt budžeta līdzekļus 3000 eiro apmērā ar Nacionālās apvienības deputātu palīdzību. Un tātad šī naudiņa ir mērķa naudiņa priekš valsts nozīmes pasākumu. Nu tādai darbībai, darbošanās nevis organizēšu, bet arī, lai piedalītos mēs šajās pasākumus. Un šajā gadā mums ļoti veiksmīga sadarbība sākās ar mūsu Jūrmalas latviešu biedrību. Divas reizes mēs esam organizējuši jau izbrauciens. Ja, pirmais bija tātad 14. Jūnijā uz Gulbeni
uz Liteni un uz Litenes mežā, kur ir vasaras nometnes mūsu Latvijas nacionālajiem karavīriem. Tas bija tāds pirmais brauciens, jā, jo šī naudiņa, nu, ja mēs nevaram piepildīt savu autobusu, ja divus autobusu, tad mums vajag sadarbības partneri. Un veiksmīgi sadarbības partneri šajā jomā pašlaik ir Jūrmalas Latvijas biedrība. Mums bija brauciens 9. augustā uz Likteņdārzu, arī kopā ar Jūrmalas Latvijas biedrību. Daļa bija salidojumā. Mēs Likteņdārzā iestādījām 3 ozolīņus. Vienu, tātad Evaldam Valteram, Gunāram Astram un Nikolēm Ermanovskim. Diemžēl tur bija tā, kad Latvijas represētie stādīja ozoliņas pie tātad šī altāra, ja, tanī pašā reizē. Un tur arī bija tas lielais pasākums, organizēts ar Latvijas valsts televīziju. Un tad tur mūsu maiznieks Skauģis ieradās ar lāču maizi. Tātad arī tāds pasākums. Bet katrā ziņā, un nākošais, ko mēs plānojam atkal kopā ar Jūrmalas Latvijas biedrību, tātad Jūrmalas Latvijas biedrība šoreiz palīdzēja mums norganizēt autobusu no Jūrmalas pilsētas domes. Mēs apmaksājam šo braucienu, nu, ar degvielu, kas tur ir nepieciešams. Tas ir daudz izdīvīgāk nekā, ja mēs pasūtam caur kaut kādu tur auto transporta saimniecību. Un tātad 44 vietīgā autobusā mēs dosimies 27. septembrī uz Mori. Tātad 12. mēs būsim pie Roznēna Ozola, tur, kur ir piemineklis šiem mūsu leģionāriem, kur 1940. Gada 27. septembrī bija šī kauļa, kas palīdzēja tiem cilvēkiem, kuri emigrēja uz ārpus mūsu valsts, uz ārzemēm, palīdzēja šī kauļa paspēt emigrēt. Ja? Jo, ja šī kauļa nebūtu tik sīva notikusi, un no otras puses nebūtu tālākā nākuši no Balskas puses Norvēģi arī ar to palīdzību, tad diez kā būtu, varbūt tad mums arī nebūtu mūsu valsts prezidenta arī šeit ievēlēt, ja? Vienu laiku vai bija prēpēt, ja? Jo viņa arī tādā veidā nokļūtu. Nu, ar lepnumu mums ir jāsaka, ka mums ir Ēriks Tomsons, trīsreiz ordeņa kavalieris, kurš 1944. Gadā pārveda ar savu tātad šo kuģīti, jeb nu, tādu lielaivu, vairāk kā 2000 bēgļus uz Gotlandu, uz Zviedriju. Ja. Tā kā mums ir tādi, arī ir izcili tādi cilvēki, kuri ir ļoti daudz darījuši mūsu šajā kara periodā, lai cilvēki nokļūtu ārpus valsts, jo tā situācija jau tāda bija, kāda viņa bija. Protams, ja mēs runājam par ordeņu pasniegšanu, tad ordeņus jau pasniedz ir pie valsts prezidenta kanclēs ordeņu kapituls, ja, kurā tiek iesniegti dokumenti. Dokuments brīvi var jebkurš, tātad, bet tur ir speciāla procedūra, kādā veidā to darīt. Ja. Mēs savukārt no savas puses tos ordeņu saņēmējus, kuri ir saņēmuši ordeņu par īpašiem nopelniem valsts labā. Mēs viņus uzņemam, aicinām un uzņemam mūsu biedrībā. Problēma mums ir ar to, ka ir personu data aizsardzības likums, un nevienmēr mēs varam dabūt kontaktu ar tiem cilvēkiem, kuri saņēma šos valsts augstākos apbalvojumus. Un tad mēs visādi lūdām palīdzību
gan nozaru, caur nozaru cilvēkiem, gan arī, nu, teiksim, vairāk mazāk caur pašvaldību. Līdz ar to, tātad, ja es runāju par Latvijas ordeņu brālības valdi, tad mums ir cilvēki, kuri atbildīgi par dažādām, funkcijām. Ja, šajā. Un, ja mēs runājam par jaunbiedru uzņemšanu, tad mums par to atbild mūsu Anastasija Neretniece. Un atkal apakšnozares ir, tātad, ja mēs runājam par medicīnas darbiniekiem, tad par tiem jau aicina mūsu, ķirurgs Ojās Aleksis, kurš ir arī virsnieka apvienībā, kurš arī ir tātad, mūsu Latvijas ordeņu brālībā, un kurš arī ir, nu, viņam arī ir jau diezgan jauns cilvēks, viņš jau 90 gadus šogad palika arī, bet viņš caurs, par cik viņš ir bijis arī kā skolotājs ļoti daudziem medicīnas darbiniekiem un, speciālistiem, un tad caur to mēs to kontaktu, tad mums speciāla forma, kā mēs aicinām cilvēks iestāties mums. Ja pat papildināt, Juri, ka jā. Mums šogad bija tā pirmo reizi un diezgan pozitīvu pieredze ar to, ka Jūrmalas Latvijas biedrība sadarba nacionāla karavīriem ordeņu kapitulā uzrakstīja iesniegumu par Jūrmalā ļoti zināmu cilvēku, Teodoru Sābeli, leģionārs, cilvēks, kas ļoti daudz laika ir pavadījis arhīvos, lai skurpulozi atrastu pilnīgus datus par katru lestenē apglabātu cilvēku. Tātad tas viss ir absolūti arhivēts un absolūti izpētīts jautājums. Un savukārt ordeņu kapitulam šis iesniegums tika iesniegts. Latvijas biedrībai atnāca atbildi. Pirmkārt bija patīkami paldies, ka mēs saņēmām jūsu iesniegumu un, tā tad izvērtēsim šo te jautājumu. Un savukārt pēc tam atkal atnāca atbildi, jā, ka Teodoram Ābelim tika piešķirta un attiecīgi šķiras. Viestara ordeņa piektā šķira. Jā, viestara ordeņas lūk. Bet savukārt... žēl, kad viņam nav viņa šķērpiem, vienkārši viestara ordeņas. Es uzskatu, vajadzēja viņam piešķirt viestara ordeņa šķērpiem. Ir divas kategorijas. Jā, saistībā tā tomēr ir viena, kas saistīta ar dzimtenes aizstāvību, jā. Lūk, un savukārt, tāpat Teodors Ābele savas veselības dēļ nevarēja ierasties uz oficiālu apbalvošanu Rīgā, tad prezidents atbrauca Mēložos uz viņa nelielo jauko vietējā iedzīvotāju mājiņu, jā, un kopā ģimenes lokā, un arī mēs bijām klāt ar domu, ka ļoti sirsnīgi Teodoram Ābelem šis te ordens tika pasniegts, un tā bija tāda no Latvijas biedrības, tas mazais ieguldījums un ļoti, ļoti liels gandarījums par to, ka tas ir izdevies. Un, jo mēs visi te esam saistīti Latviešu biedrību, Nacionālu karavīru biedrību, represēto biedrību. Ja tas ir mūsu tas līmenis, lai mēs viens par otru rūpētos un lai mēs viens otru aicinātu turpināt savu darbību. Pietiekam aktīvi, cik kur katram ir spēks. Nu, papildinot Gunta, arī vienlaicīgi tika piešķirts atzinības krusta goda zīme Teodora Ābela meitai, jā. Vaivara pamatskolas skolotāja, jā. Tā kā tas arī bija ļoti, ļoti pārsteidzīgi un Jūrmala ir lepna to, ka vienlaicīgi šos augstākos apbalvojumus saņēma tēvs un meita. Un arī meita bija ar mums kopā līdzi uz liktendāzu un piedalījās mūsu uzolīnu stādīšanā. Jo es papildināšu Guntu arī par to, ka visi tie vārdi, kuri ir iekalti Lestenē sienā, tie ir vienīgi Teodora Ābeles nopelns. Ja? Jo tie, viņš veidoja to arhīvu un to sarakstu, ko iekalti. Ja? Protams, es nezinu, kā ir nacionālajiem partizāniem, ja, kur tagad ir, to es nezinu, nevaru teikt, bet par leģionāriem tas ir 110%, ja, kas ir tikai viņa nopelns. Ja. Mums jau Jūrmalā arī Latvijas Nacionālā karavīra biedrība ļoti, ļoti aktīva,
bija arī tani, bija tani laikā, kad Nikolais Ramnausks vadīja visu mūsu Latvijas Nacionālā karaļa biedrību. Ja? Jo Nikolais Ramnausks ir jūrmalnieks, viņš dzīvoja Mēlužos, Egļielā, un mēs Nikolaim Rausmanu stādot Ozolīnu Liktendāzā, bija klāt viņa kundze, bija Romanovska, ja? Un arī tāpat Evaldam Baltam klāt bija Vera Valter, ja? Mūsu Latvijas Ordeņa brālības biedri. Ja? Tā kā vienīgais Gunāra Astara, nu, teiksim, tuvākajiem mums neizdevās tas kontakts tādā veidā, ka viņi neatbrauc. Ja? Jo vienīgais, kas vēl varēja atbraukt, tas bija viņa brālis, bet es runāju personīgi, bet viņam nedaudz citu uzskati par to bija, un tādā veidā mums neizdevās to, bet tas Ozoliņš ir iestādīts, un viņš aug. Ja? Tālāk nākošais par karavīriem mums ir šajā no, mūsu Latvijas Ordeņa brālībā novolds, lai aicinātu tie, kas ir saņēmuši mūsu valsts augstākos apbalvojumus, ir Virsnieku apvienības priekšsēdētājs Aleksejs Ozoliņš. Un arī par represētajiem ir tātad Gunārs Resnais, kas ir represēto priekšsēdētājs Latvijas. Ja? Tas arī mūsu Ordeņa brālībā ir domas loceklis, domnieks. Ja? Nu, protams, ja mums varētu palīdzēt nu, Latvijas biedrība, Latvijas biedrības savienība, nu, tiem, kuriem ir piešķirti ja, šie augstākie apbalvojumi, lai mēs varētu aicināt viņus uz mūsu ordeņa brālību. Jo mums ir arī, mēs plānojam tā, lai šie mūsu Latvijas ordeņa brālībā arī veidotos kopas Latvijā. Ja? Jo līdz šim šīs kopas ir izveidojuši tikai Amerikas Savienotās valstīs, Kanādā. Un viena kopa ir arī izveidojusies Vācijā. Bet mums ļoti nepieciešams tāpat kā, teiksim, jūs Latvijas biedrības savienībā, ja? Kad jums ir es nezinu, vai katrā pilsētā, bet, nu, teiksim, jums ir savu veidojās tāda biedrība, ja? Rīgas Latvijas biedrība, zem Jūrmās Latvijas biedrība un vēl kaut kas tā. Bet mums ir biedrība, bet mums ļoti slikti veidojas kopas, ja? Un kāpēc viņi slikti veidojas? Tāpēc, ka ne visus mēs saņemam tos nevaram atrast kontaktiem cilvēkiem, kuri ir saņēmuši valsts apgādes apgādes. Tad ir jautājums, ja, kā uz to skatās pārējie biedrības biedri, kā Latvijas ordeņa brālība varētu pārdomāt šo te jautājumu un iestāties Latvijas biedrības savienībā kā biedrs. Līdz ar to mūsu sadarbība būtu regulārāka un jāsaka, ka arī jūsu klātbūtne un idejas nu, mums tā kopīgajā darbā noderīgs, kā domā, ja mēs vienkārši izdarītu šodien uzaicinājumu. Jau tā jo, tad, un nākošais, vēl, ko es vēl gribēju, nu jau, labi, ko es vēl gribēju papildināt, tātad šogad mums vēl ir tātad paredzēti divi pasākumi, ko mēs veidojam no šiem līdzekļiem, kur piešķiet mums saimā caura mūsu kultūras ministrija. Tātad viens pasākums ir brauciens uz Lesteni 2014. gada 23. decembrī, kurā ir, tiek atzīmēts Latvijas Nacionālā karaļa biedrība, atzīmē Ziemassvētku kaujas. Tas pasākums ir Lesteniem, pēc tam Džūkstē kultūras namā. Džūkstē tur, kur ir šis piemineklis, kas ir leģionāriem tika uzcelts. Un pēc tam mūsu atjaunotās Latvijas laikā uzspridzināts. Un tagad viņš ir tas, kāds viņš ir nedaudz atjaunots, bet var redzēt, ka viņš ir spridzināts. Ja?
Un tātad mums vēl ir pašiem savas pasākums Rīgas Latviešu biedrībā 18. novembrī. 2002. Mums ir tāda īpaša tikšanās ar Eiropas parlamenta deputātiem. Un, kā jūs zināt, tad ir Rīgas Latviešu biedrība 18. novembrī 2016. Mums ir svētku koncerts, ko acīm redzot Edgars Račevskis ir atkal organizējis un tur būs atkal milzīgs kopkojas šajā pasākumā. Nu, un gada beigās mums ir katru gadu notiek gada sapulces, ja, un gada sapulces šogad notiks 27. decembrī Rīgas Latviešu biedrības namā Zelta zālē, kurā nedaudz mums ir arī savu jautājumu, tātad par cik tā ir gada sapulce, tātad tur jāuzņem, tātad domē jāievēl daži cilvēki, jo ir, tātad kā es teicu, tad ir, nu, mums atkal šķīrušies mūžībā, jā, tad tur ir nedaudz jāpapildina domnieku skaits, jā. Un pārējais tātad ir svētku koncerts, un mēs šogad aicinām Rojas mūsu mūzikas skolu, jo Jānis Kivils ir mūsu Latvijas Ordeņa brālības biedrs, kas ir mūzikas skolotājs. Un viņš tātad ar mūsu palīdzību atgādās tos mūzikas skolas bērnus, kas sniegs mums koncertu. Es nezinu, varbūt vēl ko papildināt, tad tev būtu jautājums. Paldies, bija ļoti izsmidoši. Kā jautājums? Jā, jā. Jā, man ir jautājums. Pirmkārt, es jau pareiz sapratu, no jūsu stāstītājs tā īsti neizlobīju, kāds ir jūsu piedāvājums, ir priekšlikums Latviešu biedrības savienībai, par, teiksim, vai par sadarbību, ja kādā citā jomā es tā īsti neizpratu. Es tikai piefiksēju, ka jūs gribētu informāciju par ordeņu kavalieriem, kas ir attiecīgās vietās, varbūt veidot kopas, un dabūt informāciju par viņu nu, dzīves vietu. Es nesaprotu īsti kā. Šī daļa, man liekas, ir galīgi garām, jo nu, mēs esam 14 biedrības, bet mums ir 100 novadi Latvijā, tā kā šīs biedrības nekad neaptvers visus. No saviem un, biedrības biedriem, vai tad jūs nezinās, vai jums ir kādi ordeņi pavadi? Nu, labi, es pateikšu, un blakus un novadā tādas biedrības nav, tur nekāda informācija nebūt. Bet vispār stāvot par jums? Visu informāciju, piedodiet, visu informāciju dod valsts kancelē. Visu. Bet mēģinājām uzzināt, kas ir jūrmalnieki dabūjuši apbalvoti ar ordiņiem un nekur nevarējām. Tie datu aizsardzības jautājumi. Viņi teica, viņiem tādā griezumā nav, viņiem ir šādiem, tādiem aizsardzības, aizsardzības jautājumi, tad nereikiet visu biedrībām šādu jautājumu. Tu kādu jūs biedrībām tu gribiet to? Bet lūd, kāpēc mēs biedrībā nevaram dažu cilvēkus, mums ir apbalvoti salīdzināt datus un uzrunāt, vai viņš vēlās darboties savīgas kaut tikai? Mums nevajag viņam uzlikt nekādus zīmogus un nekādu atbildību par to nest. Vēlās lūdzu darbojaties, nevēlaties lūdzu. Varbūt, varbūt. Manās uzskat, sapratnē tas ir drusim šķērsā. Bet ko jūs vispār teicu, bez tā vēl tā likt priekšā šīm mūsu biedrībām? Nē, nu, biedrības savienībai. Es jau nezinu, ar ko jūs nodarbojaties. Jūs jau neizstāstījāt, es īsumā izstāstīju, ar ko mēs nodarbojamies, bet ar ko jūs nodarbojaties, es jau nezinu. Jaudzēm kungs pastāstīt. Es neesmu, es neesmu nevienmācības, ir biedrības priekšnieks, ir bijušais priekšnieks, kurš ļoti labi zina, tā kā bez manis ir pastāstīt. Es zinu, ko Jūrmalas Latvijas biedrība. Jā, es nedomāju, ka šis ir šīs sapmainīties ar informāciju un stāstīt, ko mēs, teiksim, nu es nezinu, šeit nav pēc precības sludinājuma mēs satikušies, vai ne, jo, lai viens otram iepatiktos, tā ir absolūti normāla prakse, ka
biedrība savienība, tātad ir uzklausījusi tātad Trīszvaigžņu ordeņa biedrības šo te vēlmi sadarboties un apjaust latviešu šos te Trīszvaigžņu ordeņa kavalu un arī citu tātad apbalvu un īstenībā. Tas ir arī fantastisks darba lauks mums pašiem atcerēties un sameklēt šos te cilvēkus, jo saprotiet, tas ir informācijas avots, tā ir enerģija, kas mums ir jāizmanto, jo mums, piemēram, ir fantastiska pieredze arī ar pasākumu un lielu sabiedrības daļas uzrunāšanas ar to, ka mūsu Andrejam Upmacim, Trīszvaigžņu ordeņa kavalierim, vīznāk uz grāmatu, mēs sasaucām lielu pasākumu mūzikas skolā un runājām par lietām, kas mums katram ir darbs, kā latviešiem kopā ar jauniešiem, kopā ar vecāku gada gājumu cilvēkiem un lūdzu, tas ir tikai viens impuls, lai biedrībai atkal būtu nu, teiksim, svaros ieliekams pasākums, jā, un mēs esam šo te lietu pacēluši, mēs esam runājuši par cilvēku, kas ir to vērts, lai to viņu runā. Un tas bija Trīszvaigžņu ordeņa kavalieris, un savukārt šī te informācija atkaldot impulsu darbībai, atkaldot impulsu interesē par dzīvi tādā griezumā. Un savukārt, ja mēs Jura Grīca personā uzaicinātu pārdomāt un valdēt, izrunāt šo te jautājumu par iestāšanas kā biedrība Jūrmalas Latviešu biedrības savienībā, tā ir absolūti normāla biedrības augšanas praksa. Bez kaut kādiem tikai arī. Es domāju, ka man ļoti patīk šis priekšlikums savos nodos apzināt visus ordeņu kavalieriši, jo es pati, kā es teicu, mēģināju Jūrmalā noskaidrot. Visus mēs tā kā bijām iecerējuši sasaukt kopā visus kādreiz. Tas nebija iespējams, un tad mēs jau domu atmetām, jo tad mēs kādu aizmirsīsim uzaicināt, un tad mums aptainojies atkal. Nu, tad apstāņās tas jautājums toreiz. Tas ir ļoti sarežģīti, jo tur kapitulā tur viņiem ir kādi piešķirt, par ko piešķirt. Un viņiem nav tie dati tādi, nemaz, kur viens īsti viņš ir cilvēks. Un arī tajās publikācijās, kur ir tur arī, nu, ka, ja pazīst mums vienu, kad iznāca pat avīzē strādājot, ka mēs ielikām apsveikumu, vienu nebijām ielikuši, un es nezināju, ka tas arī ir cilvēks jūrmalnieks. Tā kā tas ir ļoti svētīgi, ja to varētu. Tas varētu būt viens no tiem, kā apdzinu ievērojumos vecos māksliniekus, mūziķus, rakstniekus un citus. Viens šis ordeņi, jau, nu, Latvijas ordeņas nu, nav tā kā Krievu laikā, kad devu pa kreisi, pa labi. Visiem bez kārtas, ka tik bija bez tiem procentiem iznāca, cikiem ir iedos, vai ne? Tos tiešām iesniedz pēc līdzbiedru iesniegumiem un izvērtējot ļoti pamatīgi tās lietas. Tā kā es aicinātu visas biedrības tiešām, mēs varbūt ar tādu aicinājumu vērstīšos arī e-pastāt pie visiem, arī pārējā biedrībā, kas nav valdē pārstāvētas, ka iesaistīties un Bet Viķi kungs varbūt tiešām pārdomāja, varbūt jūs nākat bariņā pie Latviešu biedrības savienības. Nē, nu, es jau viens pats nevar izlēmt. Nē, jums to nevar izlēmt, jā. Bet, nu, katrā ziņā tā ideja par to, ka, nu, labi, jums ir tikai 14 Latviešu biedrības. Nu, jau viņi daudz Latviešu. Jā, bet, nu, tas arī ir liels skaitls, jā, prieks mums, prieks Latvijas ordeņu brālības, ja mēs izlēmam un iestājamies savienībā. Tad mēs arī pie šiem 14 biedrībām varam izveidot arī kopas, jā. Jā. Un tas ir daudz vieglāk nekā iet caur pašvaldībām, jā, kur vispār nu, nav šī attieksme tāda, jā, kad, jo mums jau tas ir tie cilvēki, kas ir saņēmuši Latvijas augstāku pabalvojumu. Tie ir mūsu Latvijas lepnums. Jā. Nu, protams, ir izņēmumi jā, tādi, kur kas ir pēc protokola pienākās, ja? Piemēram, tāds kā nu, Latvijas avens, kurš ir saņēmis otro šķiru Trīszvaigžņu ordeņu, ja? Par nopelniem Latvijas labā, droši vien, nu, jūs zināt, par ko es runāju, ja? Ja? Nu, tātad, un, protams, visi diplomāti, kas saņēma šos augstākos apbalvojumus, neatkarīgi no tā, ko viņš ir veicis tieši
šeit, nu, kā latvietis, kā, nu, mums ir, faktiski, es redzu, ka mums ir līdzīgi šie statūti, acīm redzot, varētu būt līdzīgi, ja? Ka mēs tomēr domājam par to, lai šeit mūsu tauta dzīvotu vēl līdz vēl 2000 gadus, ja? Un lai šeit būtu šī valsts Latvija, ja? Tā kā tie mērķi, saglabāt visu to, tas ir mums ir līdzīgi. Es sapratu jūsu priekšlikumu, bet man par to jāpārunā manā valdē, ja. Valdis Šteins ir jūsu biedrībā? Jā, ir, jā. Valdis Šteins, jā? Jā, viņš ir. Viņš mums ir Latvijas biedrības, viņš mums partneris taisa valdē, mēs jā. Tā strādājam, jā. Bet viņš ir un viņam ir tā kundze. Bet, Margaret, jā. Jā, bet viņi tur, ir muktieši valdē, jā. Bet tur ir tā, ka mums, viņš bija ļoti aktīvs jau vienu laiku, jā. Bet tā, kad jūs kāds un bija, es nezinu, viņš tā nedaudz aizgāja tā nost, bet viņš ir, jā. Viņš bija vidū. Nu jā, viņš arī ir Latviešu biedrībā. Jūs šeit runāt par Latviešu biedrību, tā ir Rīgas Latviešu biedrība. Un Valdis Šteins ir Latviešu biedrības valdē. Nu, mums ir arī Kunds Skaidrīts, mums ir domnieks, ja? Rīgas Latviešu biedrības valdes priekšsēdētājs, ja? Jautājums viens organizators. Lai ierosinātu kādu uz valdības apbalvojumu, vajadzīgi divi ieteikumi no jau apbalvotajiem. Jā, tādi kārtība. Es domāju, jums ir arī sadarbība ar Latškļašu fondu? Mums sadarbība ar Latškļašu fondu nav. Es personīgi zinu Krēstiem kungu. Un Kasparsoni. Un Kasparsoni, jā. Un Kasparsoni, jā. Politiski es nezinu Kasparsons, nu, teiksim, mums ir dažādi cilvēki, jā, un vai es neizprotu Lāčplēšu to fondu būtību, jā. Es viņu neizprotu personīgi. Jo, ja tiek minēts Lāčplēšu vārds, un ja tas ir Lāčplēša, kaut kāds apbalvojums, tad es to saprotu, tas ir Lāčplēša karalotēms, jā. Un tas varētu būt mūsu valstī tikai viens, jā. Viņš ir tagad apturēts, jo mums nav. Kara, jā. Tikko būs, mums atkal jācienās par mūsu valdu brīvību, tātad tas ordenis tiks atjaunots, jā. Un es arī aktīvi nodarbos sportu un Latvijas veterāņu savienības sporta vienā pasākumā uznāk Kaspars un Krēsliņš un pasniedz kaut kādu Lāčplēšu, nezinu, apbalvojumu, ja. Man tas nav viss saprotams, ja. Ar ko tas, kurā uz kuriem tas ir līdzīgs, ja. Jo Lāčplēša vārds, ja ir kāds apavams, es izprotu tikai, ka Lāčplēša kara ordeni. Man var grūti teikt, bet cik es saprotu, tad viņi ir Latvijas aizsardzības ministrijas paspārnešas fonds. Viņš ir oficiāls fonds un tātad cilvēks tāds, kas saņem viņu Lāčplēša godzīmi, ļoti pagodināts. Bet tā kā jūs sakiet, tad varbūt, ka tas ir absolūti simboli. Nu, redziet, ir ordeņi, ja? Jā, valsts ordeņi apbalvojumi. Pie augu pie valsts ordeņiem ir klāta godzīmes arī. Tādas pašas valsts apbalvojumi godzīmes. Bet kā pie Lāčplēša kara ordeņa, ja viņš ir atjaunots, pēkšņi uzreiz būs kaut kāda, nu, nezināma. Tur nezinu. Tā ir neskaidrība. Jā. Jo mums ir apzināti arī visu Lāčplēša kara ordeņu
kavalieri, visi ir apzināti, ja? Mums ir databāze. Un ja tas ordens tiks atjaunots, tad mums arī būs, mūsu Latvijas ordena brālībā, būs arī klāt, mēs pieņemsim arī ceturto mūsu valsts augstā kalnā. Ceturto uzmanību. Tā mēs. Jā. Nu, ir vēl Jā, mēs jums iedošu mūsu statūtus, lai jūs ziniet, ko mēs darām. Un vēl es jums iedošu skaists puķītis no Jūrmalas. Vai? Lai veseli puķīt. Tāds skaists savu Jūrmalā. Paldies jums, ka atnācāt un interesēt, un es ceru, ka mēs satraukties. Paldies, un arī. Paldies. Jā, vēl jau ļoti strādājuši ar kopā. Paldies. Bet es padzēšu kafiju, un tad es novēlēšu jums ražīgu rudeni. Paldies! Paldies! Un lai gads un beidzās ļoti veiksmīgs, un es ceru, ka jūs arī ievēlēsiet Saeimas deputāti Jūrmalas Latvijas biedrības priekšniece Gunta Liepiņa. Nākošajā Saeimā, nu, lai jums būtu atbalsts, arī no, jo ir ļoti nepieciešams atbalsts no valdības puses. Jā, jā mums visu laiku tiek runāt par to, ka vajadzētu arī finansiālu atbalstu no valsts puses biedrībā. Ir runa tikai par to, ka mazākuma tautību biedrībām naudas dod valsts. Kāpēc latviešu biedrībām nedod? Tādā veidā, to tad man Gunta, varbūt, ka savā runā varēs pateikt, kā mēs to varam izdarīt. Arī šodien es nācu ar nu, tādu priekšlikumu, ka Latvijas biedrības savienība varētu uzrakstīt iesniegumu Nacionālajai apvienībai ar domu atbalstīt Latvijas biedrības savienības, tas ir Latvijas mēroga savienība, tātad aktivitātes ar tādu starta budžetu. Un īstenībā ārkārtīgi patika ordeņu brālība šis te piemērs un ceļš ar domu, ka ir kaut kādi pamati izdevumi šīs te kopīgo jautājumu risināšanai. Un katrā ziņā, kamēr valstī sakārtosies arī atbalsta sistēma šīm te sabiedriskajām organizācijām dažādās nozarēs, bez tā, ka mēs drīkstam un varam un mums vajag piedalīties dažādos fondos, jā, tad tomēr biedrības uzturēšana, biedrības darbības veicināšana, jā, tas ir kaut kas cits. Un savukārt, ejot šo te ceļu, mēs varētu arī panākt budžetā, to finansējumu, un šis ir tas īstais laiks, lai no tāda šāda te iesniegumu griezties, jo nu, jau budžets ir lielās līnijās praktiski sastādīts, jā, un savukārt šie te priekšlikumi ir tie, kurus katra šī te frakcija virza, nu, lai atbalstītu savu, nu, teiksim, savas zonas grupu, jā, cilvēku grupu, kā šī ir ordeņu brālība, un es domāju, ka arī Latviešu biedrības savienība visnotaļ ir Nu jā, es tādu ir tāmīte, jā. Jā, es gribēju jautāt, ka jau vajag projekts, kā projekts. Jā, es tādu tāmīte jāuzrakst iesniegums, un ka tās ir tās aktivitātes, jā, kurām prasa šo te līdzfinansējumu, jā, jo tas ir līdzfinansējuma līgums. Kas... Jo mēs arī ejam vēl tālāk, mēs šogad faktiski nodibinām Latvijas ordeņu brālības fondu, mēs esam nodibinājuši, jā. Un tātad ne tik vien mērķis tātad palīdzēt visiem valsts augstāk apbalpojumu, tātad ordeņa kavalieriem, ja? Un, protams, arī sadarbība ar Latvijas ordeņu brālību. Ja? Tātad, kā mums tas izdosies, tas viss ir reģistrēts, ja? Tātad rakstam vēstules, Fonds raksta vēstules, es par fondu, es esmu tur kā būtu, teiksim, tur, tādī, es padomēju, ja? Bet fonds raksta vēstules un aicina tātad šo naudu ieskaitīt fondam, nu? Mm-hmm.
Kādā veidā? Jūs esat kā sabiedrības kalpojuma organizācija arī, ja? Jā, mēs esam sabiedrības. Nu, mēs neesam vēl, mēs to tā kā ejam, bet tā kā arī pārdomājām, vai tas, cik ļoti tas ir nepieciešams. Paldies jums, jā, par sapratni. Jā, visu labu. Gaidām jūs iesniegumu un statūtus apstiprināts. Jā, paldies. Gribas sāties pie mums. Mūsu pēdējais jautājums šodien tikšanās ar Gundu. Nu, Griķi kungs jau pateikt, ka tam varbūt arī vajag parunāt par tām nākajām vēlēšanām arī varbūt. To mēs varam palīdzēt savām biedrām. Tas tā. Jā, katrā ziņā Vidzemes apgabalā es jums arī izdalīšu tādas vizītes kartes. Vidzemes ne Rīgas apgabalā Nacionālā sabiedrība. Tad ir Vidzemes. Tad ir Vidzemes. Zemgale, ja? Tu nevaru saprast, citreiz vienā sfērā viņa pie Zemgales. Turismu kartēs ir Zemgale. Visu laiku bija Zemgale, tagad ir Vidzeme. Tad ir uz Epagundi jābalst. Tas nav, piedodiet, tas nav balsojums pa Gundu. Nē, es jau jokojos. Piedrība ar vienu partiju. Es jokojos. Tur jau citādi. Jā, tu cita lieta par personību, pazīstam cilvēku. Nu, par personību, jā, balsot par šo apvienību, tad punktu, tad krustiņu var pievilkt, protams. Jā, bet ja balsot par citu, tad nevar pievilkt. Nu, tad ir gadījā. Jā, katrā ziņā mana neilgā pieredze Saimā, tas ir absolūti jauna pieredze. Kas ar līdšinējām pieredzēm ir saistīta tikai tādā veidā, ja, ka nu, teiksim, tā, apņemšanās būt lietderīgam, izpētīt jautājumus, izpētīt lietas, par kuru tu nesi atbildību. Nu, tā, līdz kalnam, tas aizņem ļoti daudz laika savā šajā te neilgajā, darbībā Saimā es strādāju divās komisijās, tā ir valsts un pašvaldību lietu komisija, kura, piemēram, kuras viena no aktualitātēm, par kurām es esmu ļoti iestājusies sadarbībā ar Jūrmalas aizsardzības biedrību, tā ir vietējo pašvaldību referendumu likums, kas runā par to, ka vietējie iedzīvotāji būs tiesīgi rīkot referendumus, piemēram, pārdomas atlaišanu par teritorijas plānojumu, jā, par lietām, kas, uz ko var būt, pašvaldība nav atsaukusies, kad notiek kādu dokumentu apspriešanu, kur notiek arī iedzīvotāju iesaistīšanu un savukārt pret iedzīvotāju pretenzijām, pret iedzīvotāju iebildumiem. Dome ir atradusi juridiski ļoti pareizi noformulētus atbildes, ka viņi tam nepiekrīt, viņi to apstrīd, jā, bet iedzīvotāji neredz lietderību un pat pārkāpumus viena vai otra, nu, teiksim, zonējuma vai kāda cita izmaiņām, par kādām citām izmaiņām šajā te plānojumā. Par to iet lielas diskusijas un jāsaka, ka Nacionālo apvienību man nācās pārliecināt, jo, piemēram, arī Nacionālā apvienība esošā šī te pašvaldības un reģionālo lietu ministrija, kas aizstāvot darbs pašvaldības, kas nevēlās, lai tautai būtu tiesības uz tādu referendumu, jā, kā viņi lēmuši, tā tas arī būs. Nu, kad jāsaka, tā bija tā ir nu, tāda liela viedokļu apmaiņa un pārliecināšana, kas prasa savu darbu, lai tomēr šis te likums tika pieņemts nu, tādā veidā, ka sabiedrība redz, ka mēs ļaujam vietējai valdībai nejusties uz šiem te četriem gadiem absolūti tādiem neaizskaramām personībām, ja, ka... Tā
latviešu biedrības namā, zelta zālē, kurā nedaudz mums ir arī savu jautājumu, tātad par cilvēku. Ja darbībā saimā es esmu strādāju divās komisijās, tā ir valsts un pašvaldību lietu komisija, kura, piemēram, kuras viena no aktualitātēm, par kurām es esmu ļoti iestājusies sadarbībā ar Jūrmalas aizsardzības biedrību, tā ir vietējo pašvaldību referentumu likums, kas runā par to, ka vietējie iedzīvotāji būs tiesīgi rīkot referendumus, piemēram, pārdomas atlaišanu par teritorijas plānojumu, ja, par lietām, kas uz ko var būt pašvaldība nav atsaukusies, kad notiek kādu dokumentu apspriešanu, kur notiek arī iedzīvotāju iesaistīšanu un savukārt pret iedzīvotāju pretenzijām, pret iedzīvotāju iebildumiem. Dome ir atradusi juridiski ļoti pareizi noformulētus atbildes, ka viņi tam nepiekrīt vai kaut kādā veidā viņi to apstrīd, ja pret iedzīvotāji neredz lietderību un pat pārkāpumus viena vai otra, nu, teiksim, zonējuma vai kāda cita nu, izmaiņām, vai kādām citām izmaiņām šajā te plānojumā. Par to ir lielas diskusijas un jāsaka, ka Nacionālo apvienību man nācās pārliecināt, jo, piemēram, arī Nacionālā apvienība esošā šī te pašvaldības un reģionālo lietu ministrija, kas aizstāvot dārgas pašvaldības, kas nevēlās, lai tautai būtu tiesības uz tādu referendumu, ja kā viņi lēmuši, tā tas arī būs. Nu, kad jāsaka, tā ir nu, tāda liela viedokļa apmaiņa un pārliecināšana, kas prasa savu darbu, lai tomēr šis te likums tika pieņemts nu, tādā veidā, ka sabiedrība redz, ka mēs ļaujam vietējai valdībai nejusties uz šiem te četriem gadiem absolūti tādiem neaizskaramām personībām, ja, ka ir tomēr kaut kādas sviras, ka tauta var izteikt savu neapmierinātību ar vienu vai otru rīcību, ar vienu vai otru lēmumu un teiksim, nu, risināt šo te jautājumu. Un lai atļautu īstenībā balsot par visiem četriem šajā te likumā paredzētajiem punktiem, tas ir gan par pašvaldībā iecerētu ēku un būvju šo te tehnisko risinājumu un tam līdzīgi ar domu, ka tās ir visas lietas, par ko tautai ir savs viedoklis, ja viņš ir, un savukārt nevis ar domu, ka to mēs ļaujam un to mēs neļaujam. Tur mēs sabiedrībai, ja mums vajag uzticamies, ja, ja vajag pa valodu, tad lūdzu nāciet visi un balsojiet, bet ja mēs par teritoriālo plānojumu, kur savukārt četru stāvu vietā pēkšņi, piemēram, Jūrmalā pie jūras parādās astoņi stāvu, par to gan jums nedrīkstat, ja, jo tas ir teritoriālais plānojums un pieņemts uz visiem laikiem arī šīs te izmaiņas, ja pēkšņi parādās izmaiņas. Nu, tāda ir tāda pēdējā aktualitāte, ja, piemēram, darbojoties otrā komisijā, kas ir revīzijas lietu komisija, kur pēdējais jautājums tika izskatīts par Rīgas reģiona ātro palīdzību iepirkšanu, kur savukārt komisijas vadītāja pierāda šīm te atbildīgajām amatpersonām, ka veicot iepirkumu jaunajām ātrajām. Jūs atceraties šo šīta reformu, kas tātad medicīnā nāca pāri kā tāds liels buldozers sakārtodama kaut kādas centralizētas lietas un savukārt absolūti dezorganizēdama novadus, jā, un savukārt, bet par šo te konkrēto iepirkumu, jā, ar visām tāmēm, ar visām, nu teiksim, pamatojumiem, ar visiem izrakstiem no reģistriem dažādiem un tam līdzīgi pierādīts, ka viņi savu iepirkumu ir apmēram par veselu miljonu sadārdzinājuši attiecībā pret to, kā saimnieciski varētu rīkoties nu, citā gadījumā, un, piemēram, medicīnā, kur naudas trūkst un kur visi kliedz, ka
visa kā ir gana, trūkst tikai naudas, jā, ja tomēr trūkst arī attieksmes un vēl šis tās, jā, tad šajā gadījumā nu, valsts pasaka, jūs tā nerīkosties un tāds iepirkums netiks veikts, jo tā ar naudu, nu, acīm redzam izšķērtīgi rīkoties, nu, nebūs pieļaujams un tā. Tā kā ne par kādiem tādiem īpašiem nopelniem un uzvarām par šo īso laiku es lepoties nevaru. Es saimā pirmos mēnešus staigāju ar lielām acīm un lielām ausīm, daudz ko uztveru, daudz ko vēroju. Tā kā Čiburaška, jā, ticiet man, tas nav viegli. Varbūt abrīnoju visus tos jaunos cilvēkus, kas darbojās saimā, bet nu, viņiem tomēr ir 4 gadu pieredze, un tas ir kaut kas pavisam cits, un šīta sistēma sākot ar satversmes lasīšanu un visām citām lietām, bet tas viss ir interesanti, tas viss ir, un es jūtu, ka, nu, teiksim, šīte darbošanās, un ka tu esi to darījis liederīgi, un ka tam ir kaut kādi panākumi, nu, tas patiešām veicina tādu pašapziņas stabilizēšanos, jo ja tev pašapziņa savā pašvaldībā bija vajadzīgajā līmenī, tu spēji darīt, tu spēji ietekmēt, tu spēji virzīt, tad pēkšņi pārējot, tur vairs esi tikai atkal māceklis. Jā, viens no simts, bet nu, pa šo laiku es esmu sapratusi daudzas lietas, bet vienalga par 70%. Nekādi dziļie ūdeņi, intrigas, labdien, situāciju, es nezinu, virzīšana no šīm lietām es neesmu uz to patiešām. Es gribēju paprastīt, kā tur ir ar 1. Janvāru 2014. Gadu, tad, lai izveidot likuma grozījumus iesniegt, ja? Vajadzēs 155 tūkstoši balsis, ja? Likuma grozījumus vai... Latvijas saimā. Satvainojos. Latviešu biedrība. Jautājums ir izskatīts. Jau izskatīts. Jā. Un tagad notiekas. Valsts ir tur. Valsts ir. Tad vispirms bija ētikas komisija, pēc tam valsts ir. Jā, mēs aizbraucam, lai zināt, kas notiek uz jautājumu. Mēs aizbraucam uz to juridisku adresi. Mēs tu nebija pateikos Baltam, kur tā adresi. Bet mēs zinājām jau Ievu, pa ko jūs vairāk domājuši skatīt, viņa jau jūrmalnieca, viņa kādreiz reizes. Mēs viņiem izrunājuši uz lēgu. Bet kā jūs varējāt izrunāt, ja nav no biedrības divu pārstāvu? Jūs esat varējuši izrunāt. Pagaldies, Ilmār, pagāju, ļoti svarīgs jautājums, tagad netraucē. Spēja noteikt pilnīgi cits punkts. Es jau netraucēju, man uzdev jautājumus atbildi. Jā, jā. Satversmē ir rakstīts, ka jebkuras likuma izmaiņas drīkst, nevis drīkst, bet ir tiesības iesniegt 10% no pilsoņiem, kas ir valstī. Jā, tātad 10%, ja mēs pilsoņi esam 2 miljoni esam iedzīvotāji, tad ir jāzina, cik man tā skaita ir pilsoņi un šo te jaunu likumu vai likumu grozījumus, bet savukārt pašā laikā tas normālais darbs notiek par to, kā piemēram, kāda biedrība, juridiska persona savu jautājumu sniedz attiecīgajā komisijā, mājas lapā visas komisijas ir tātad uzskaitītas, un ja tas ir vienas vai otras nozeres jautājums, kas savukārt kurā ir priekšlikumi mainīt likumdošanu, jo tas ir, nu, ir mainījusies dzīve, ir mainījusies noteikumi, un mums priekšlikums ir mainīt arī šo likumu, jo viņš nesprāda. Un atšķirot šo komisiju, ir šis iesniegums, komisija viņu izskata, attiecīgi iziet visas procedūras, tas ir pietiekami, nu, tāds nopietnas un atbildīga procedūra, ja, lai šis te jautājums nonāktu jau darba kārtībā. Bet tad Nacionāla apvienība arī atbalstīja, ka no 1. janvāra vajag 155 tūkstoši Latvijas pilsoņu. Tas nekādā gadījumā nevar būt skaits, tas ir procenti. Ja, tie ir procenti no iedzīvotāju skaita. Jo iedzīvotāju skaits mainās. Iedzīvotāju skaits
mainās, jā, un nekādā gadījumā nevar noteikt konstanti 30, tagad no 1. Janvāra būtu 155 tūkstoši, jā. Nē, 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 nekādā gadījumā. Tas nevar tas būt. Ir 23 reizes vairāk nekā ietekmēt likumus. Nē, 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 jūs kaut ko jaucat tā. Nē, nē, atvērtā pārvaldība jau ir pārsūcējusi šo procesu ļoti juridiski. Precīti atvērtā pārvaldība .lv. Un Nacionāla apvienība, diemžēl. Kā jau es teicu, tie ir 10% no pilsoņu skaita. Tāds punkts ir satversmē? Tas punkts ir satversmē, jā. 10% tikai var mainīt likumus. Ietekmēt likuma grozījumus. Nē, nē, tur ir pakāpes kolēģi, nezinu, cik labi tu satversi. Viss kārtīgi, paldies. Jā, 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 man no jums diemžēl ir jāatvadās. Man ir ieliks par pienākumu no pūkstens diviem. Vārts mazbērni, tā kā es nevaru. Bet pirmkārt, jūs nerunājat par dienas kārtības punktu, ne no ārtu. Jā, tas bija par Latvijas biedrības savienības mērķiem. Par ko mēs nācām kopā runāt? Par ko mēs nācām kopā? Jā, par jūsu trešo punktu. Par ko trešo punktu, kur jūs esat par Latvijas biedrību nozīmi? Ka jūs šodien runāsiet. Nu. Tā, kā jau es ziniet, to punktu īstenībā es izklāstīju jau pirmajā dialogā par Latvijas biedrību nozīmi, jo Latviešu biedrība katrā savā lokālajā vietā, kur viņi atrodas, veicina šo te sabiedrisko dzīvi saistībā ar saviem statūtiem, saistībā pamatojoties uz to līdzcilvēku darbību, kas darbojas biedrībā. Lūdzu, mums ir, piemēram, daudz jaunu uzdevumu rodās vienkārši dažādu notikumu rezultātā, kaut vai tikšanās rezultātā ar Jūri Griķi, jā. Un jau ir iemesls, lai kaut kādā ļoti, ļoti interesantā veidā veidotu atkal savu darbību, uzdot uzdevumus biedriem. Un kā jau es teicu, ja katra biedrība sev uzliek par pienākumu organizēt divus, trīs pasākumus savā novadā saistībā ar kultūru izglītību, saistībā ar kultūru vēsturisko mantojumu, saistībā ar vēsturi un nacionālo patriotismu, citām idejām, kas ir tiem cilvēkiem svarīgi un vērti, tad tas jau ir ļoti daudz prasīts no biedrības, kura darbojās tikai uz sabiedriskiem pamatiem un sanāk savā brīvajā laikā un jūt mudinājumu būt derīgiem sabiedrībām. Tā īstenībā ir, mēs varam tad ar to lepoties, ja tas tā notiek. Nē, tāpēc arī jums jautājums te deputātē. Kādēļ Saima un Latvijas valdība neatbalsta Latviešu biedrības? Man ir priekšlikums. Nerunāt par to, kāpēc neatbalsta, bet ir priekšlikums. Tātad šo te iesniegumu dabūt līdzekļus Latviešu biedrības savienības darbībā. Jā, tā mēs varbūt līdzekļu laiks, vēl mēs šodien patvērtam. Līdzekļi ir viena lieta, un tālāk mēs esam paši, kā ļoti interesanti mūsu konferencē uzstājās skaidrīt Lasmanu filozofijas doktora, viņa stāstīja par to Rainis un Aspāzija jaunās pasaules līdzradītāji, ka Rainis un Aspāzija, un to mēs visi arī zinām, savā laikā mudināja ar saviem darbiem, ar savu filozofiju, ar savām idejām latviešiem nomest šo te verga sajūtu un mēģināt ieelpot šo te brīvību, nesot caur to ļoti lielu atbildību, uzņemoties caur to ļoti lielu atbildību, nākt kā brīvam cilvēkam, jo visa šī te iepriekšējā vēsture uzlika tādu dzīves modeli, kā kāds kungs tev pasaka, ko, kad, cikos un kā darīt, jā, un savukārt, šie te visi vārdi, piemēram, lūk arī suvenīrs no konferences mainies uz augšu, runā par to, ka mums katram sevi iekšēji tādam ir jākļūst pirmām kārtām un otrkārt jāmudina un jāpārveido sabiedrība, lai mēs arī justos brīvi un savukārt no skaidrītas kaldot, no skaidrītas Lasmanas lieliskā referātas viņai pēc tam aizrakstīja e-pastu skaidrīt. Jūs mākat iedot spārnus, bet tālāk jādzīvo mums pašiem. Un tur jau ir tā lieta, ka
kaut vai salīdzinājumā ar to, ka ja mēs saņemsim šo te finansējumu, tālāk jādzīvo mums pašiem, mums no valsts nenāks nekādi norādījumi, ziniet, valsts norādījums dod savām ministrijām, ministrijas dod iestādēm un tā tālāk, tā tālāk. Bet mēs esam palīgi. Mēs esam palīgi šai te valsts iekārtai un pašvaldības iekārtai un daram to, ko mēs varam savā līmenī. Varbūt ar trijos vārdos ir pateikt, kādām pozīcijām mēs varam prasīt. Nu, ka, varbūt mēs sarakstam tādā lietām, kam nemuram neietos to naudu. Jā, jā, manuprāt, autotransportam tas ir skaidrs, jo, piemēram, kaut vai šī te lieliskā ideja mainīties ar pieredzi novados, ka mēs esam tādus popularizējot sevi, ja? Tas jau ir autotransports, tā jau ir degviela, tā jau ir, protams, arī savs brīvais laiks, lai to atvestu, nogādātu, aizvestu un tā tālāk, tā tālāk. Tātad pirmais varētu būt tā, nu, Latviešu biedrības savienības darbības popularizēšana Latvijā, kas prasa attiecīgus izdevumus. Tātad pat ar to izstādi mums ir mums jā, tieši tā. Problēmas. Tātad Jaunzem kungs bija gatavs likt padusē un braukt uz aizbraukt jā, ar izstādi. Jā. Protams, ka tie ir kaut kādi varbūt prezentācijas izdevumi. Varbūt, kad īstenībā ir jābūt programmiņai, kurai mēs naudu prasām, varbūt nevis otrādi, kam mēs prasām naudu. Jā. Ja nākošu, kad mums ir iecerēts tas, tad, kā es teicu, tas ir tikai starts, jā, mums varbūt nevajag uzreiz. Administrīvām laicībā arī var prasīt naudu? Tas, nu, gan būs jau konsultējās. Tīri organizatoriski jautājumi, kas ir tikai pašiem pārunājami.
Piedodiet, mēs to jautājumu izrunājam, mēs nevaram neatgriezīsimies. Bet varbūt jūs tomēr patēnēt cilvēku, viņš, jūs viņu te nomelnojāt un viņš atnāca. Mēs nevienu personu nevienu. Teicāt, ka Ilmārs Drūlis ir šausmīgs cilvēks, kurš arī... Es tiem vēl nezinu, viņi nestādījās priekšā. Bet viņš ir atnācis, viņš nebūt varētu izmantāt stādījās priekšā. Es taisinu, lūdzu, bet jūs nespatāt žestu, ka es lūdzu, lai jūs stādījās priekšā. Es cienu vadītājiem, paldies, ka vēlāk vārāk mazliet. Lūdzu, stādījies priekšā, kas jūs esat, es nezinu, kas jūs esat. Mēs atikāmies biedrības sajādību. Nē, ar mani jūs nesunājuši. Runājā. Nē, jūs nestādījāties man priekšā. Jā, jā. Bet es jau labprāt to var darīt. Ilmārs Drūlis, Latviešu biedrības valdes loceklis, izpildu institūcijas. Bet tā kā augstākais lēmējs ir pilsapulces vadītājs. Un runas vīri, nākoši arī runas vīri, tas man Aivars Andersons, gan valdes loceklis, gan runas vīrs. Man te ir iešķieta valde, kurā nav Drūlis. Nu jā, nu jau, tāpēc es cēlu roku un gribēju lūgt latviešu uzmanību, sevišķi biedrības savienības, vadības uzmanību uz to, ka dažreiz Latvijā notiek tā, ka latvieši viens otru malta. Jā, ziniet, Drūlis, mēs jau ļoti ilgi jau šeit esam. Nu, tieši par šī jautājuma dēļ mēs pieņemam lēmumu pirmajā punktā. Jā. Sakārtojiet iekšēji savas lietas biedrībā un nenesiet viņas pie mums. Lūk. Mēs nenesam, bet jūs tiekat maldināt šodien arī, kad jūs runājat it kā ar pārstāvjiem no latviešu biedrības, bet tās nav taisnība. Tieši tādēļ mēs pieņemam lēmumu, mēs atceļam savu pagājušās valdes lēmumu par biedrības uzņemšanu. Kad biedrība būs tikusi skaidrībā par savām iekšējām lietām, varēs atnest mums juridiski apstiprinātus dokumentus, tad mēs runāsim par... Un tad lūdzu, nekavējiet mūsu laiku. Nu jā, būtu skaidrība, kolēģi. Ir kādi, kas nevar atnest, bet ir kādi, kas var atnest. Šeit ir skaidrs dokuments, uzņemētis. Tas ir valdes loci. Šobrīd mēs šeit atrodamies trīs valdes loci. Ja kāds vēlies sevi citu, nekā uzņēma reģistrē, tad tie ir dažos māni. Es vienkārši gribēju Nu, un tev statūti arī ir? Viņi mūs izmeta tāpēc, ka statūti ir iereģistrēti, nebija. Statūti arī pieredzistrēti. Bet tev ir viņa līdz? Jā, nu tāpēc ņem līdz un pietiek, ka šiem bija. Nu, nepietiek viņiem, viņi mūs tāpēc izmeta. Nē, nē, nu kā, izmeta jūs, kurš ir maldinājis. Precīzi trīs. Mums tā ir uzmēstas. Jā, jā. Paldies, jā, jūs runājat precīzi. Un, pareizi, un te ir reģistrācijas. Nē, ziniet, precīzi, nezinu šeit. Tiesiet mājās, skatībā ar tiem jautājiem. Nē, tagad to nepareiz informācija. Mums ir pilnīgi skaidri. Te ir reģistrācijas attiecības valsts. Kā, vēl mēs jau atgādījām, bet tagad vairs nav tas punkts, ja? Tagad viņiem savu sarīšanu. Mēs esam nobalsojuši. Bet jūs esat balsojuši par maldību lietu. Mēs nobalsojām atcelt, kamēr mums būs svārvietos dokumentus, bet ne šodien. Šodien šis jautājums ir izrunāts. Viss. Paldies, un lai jūs veicās. Paldies. Jūs jau tik kā nonācāt pret jūs, ka jūs neesiet valdes loceklis pirms tam sarunāt, jūs tagad atnākat un sāksies priekšā par valdes loceklis. Tāpēc ir priekšā tā teica, lai dokumentu. Tieši tādēļ mēs atcēlām to lēmumu, kamēr jūs visiet iekšēji skaidrībā, kas jums tur notiek. Nu, kas jūs kuru? Priekšā, lai šim ir ļoti precīzi. Formulējas, es lūpēju formulēju par precīzi. Nu, zīdiet marā ar godu. Šeit ir. Dabīgi. Šeit ir dokumenti, kur jūs prasat. Nu, viņas jau viņiem skaidrs ir. Nu, ir dokumenti. Tieciet iekšā un jau iekšējā skaidrībā, lai visi biedri zin, kuri dokumenti ir spēkā, kuri dokumenti nav spēkā, un ar tiem, kas ir spēkā, nav ar tiem. Cienīt tā priekšādā. Vai tad uzņēmuma reģistra dokumentus nav tāds? Mēs jau jautājumu esam izbeiguši, vai mēs esam spēlējums policiju palīgā. Mums ir cilvēki atbraukuši no Laiškaupas, no Ventspils, no visurienības. Nav laika ilgi. Kad varēs biedrību saņemt, tu nav. Ir jau saņemt. Kāds plakums jābūt? Yeah, you're perfect.